Jūs skatāties internet televīzijas kanālu Nedēļa Et, un šodien mums ir raidījums Nedēļa Et Society, kur mēs runāsim par tēmu, kas saistās ar dabu. Šodien pie mums ciemos ļoti interesanti cilvēki. Nevienu reizi jau plašsaziņas līdzekļos viņi stāstījuši par to, ko viņi dara, un aicinu stādīties priekšā. Es esmu pazīstams kā Termīts, vietī kolēģis. Un šis mums ir galvenais personāžs, un viņš arī pats ar sevi iepazīstinās, es domāju. Es varētu apmēram atstāstīt to ideju. Mēs esam tāda maza cilvēku grupiņa, kas ikdienā brīvajā laikā ar brīvajiem līdzekļiem nodarbojamies ar alternatīvās enerģijas un visādām alternatīvo lietu pētniecību. Attiecīgi, katram ir sava specializācija. Viens tur specializējās kaut kādā zaļajā būvniecībā, tur auga audzēšanā un tā tālāk. Viens atkal savukārt elektrības lietās kaut kādās tur un tā tālāk. Un es apmēram no visa pa bišķiņiem sagrābstos. Tur Termīts savukārt vairāk tur pa elektrībām, magnētismiem un tādām lietām. Ja? Un attiecīgi, mums tas darbiņš ir tāds, tas mūsu uzdevums, ko mēs sev esam uzstādījuši, ka apmēram kā ir tā Discovery's raidījumā, tas mīti iznīcinātā, ja tas seriāls, nu tad mēs apmēram tādā pašā. Pārbaudīt to, ko kāds ir. Jā, nu tad ņemam ideju, testējam, strādā, nestrādā. Un ja strādā labi, ja nestrādā arī labi, mēs iemācāmies kaut ko jaunu un tādā veidā lēnā garā. Kas bija pa pamatu? Nu, pieņemsim, tev internetā ir Niks Jetīs. Varbūt sākumā to pastāst, no kurienes viņš radies? Kāpēc? Jā. Un varbūt tad to var pastāst, kāpēc tu tāds nika? Man tas viss sākās skolas laikā, jau kaut kādā vidusskolā apmēram. Nu, tad man vispār nekādas intereses par alternatīvu enerģiju nekas tāds nebija, bet es sāku lēnām apzināties, ka kaut kur kaut kas ir arī cits, un sāku pētīt austrumu kultūras, un kaut ko tādu, un līdz ar to pa visiem Himalajiem un tā tālāk, un Tibetām, un tur nonāca arī ties pavainie cilvēkiem, bet tādu tur esot, nu, kad es sāku pa to ieminējos, nu, tur draugiem, kam tas īsti neinteresē, tad viņi, jetīs, nu, tādā veidā tā kā pielipa nedaudz, un tad arī sāka internets attīstīties, un kad internets attīstās, nu, tad tur veidojās visādi to e-pastu tev vajag un vēl kaut ko, nu, kāds tam man būs tas niks, nu, ko tad, nu, labi, vai iet tas jetīs, nu, tad tā arī viņš pielipa un aizgāja, tur nav nekā citas dziļākas jēgas nenozīmes un tā. Nu, jauks niks. Nu, pastāstu savu. Nu, labi, nu, man ir varbūt pat vēl mazliet kreizījāks tas storijas. Un tas stāsts ir tāds, ka apmēram kaut kādi, nu, 11 gados no sērijas. Kas var būt interesantākā lieta, ko puika var nodarboties? Nu, protams, sprākstvielas, kas gan cits, jā. Terminators bija? Nē, spridzināja visu un gāzi kopā. Nē, tā ļoti interesanti, tāpēc, ka tieši tā ir tas veidojās terminators, termītis, termīts. Un tad viss domā, ka tas ir vai nu kukains, vai attiecīgi tas pirotehniskais maisījums, kas ir, nu, tā kā alumīnija oksīds. Nu, man pirmais iespējas radās par kukaini. Nu, jā, bet nu, ir tāds termisks maisījums, ar kuru tātad, nu, ir otrā pasaules kara laikā, teiksim, sapiet griezes sliedi. Tad, kad viņš dega tik augstu, ārkārtīgi augstu temperatūru, ka viņš ir spējīgs, teiksim, uzber viņu sliedi, viņš tos iedu pārgriezīs. Nu, tad no sērijas, es domāju, ļoti piemērots vārds. Tā doma bija grupiņa pēc tam pajuga, bet, nu, vārdu un nickname palika. Nu, ar tādiem mēs, ko Dievs devis, tad mēram, ar to ir jādzīvo kaut kā tā. Kas bija pirmais eksperiments, ko jūs tur izķidājāt? Ko jūs apgāzāt? Kādas teorijas? Teorijas nekādas vēl nav apgāstas, ir tikai varbūt kaut kādi papildinājumi vai kaut kas tamlīdzīgs, bet pats pirmais, es pat īsti vairs neatceros, kas bija pats pirmais. Nē, man jau bija pirms tam arī visādi štrunti. Bija kaut kad pašā sākumā, pirmsākumā tāds saucamais bingo fuel generators. Nu, viņš būtībā no ūdens rada sintētisku deggāzi, ar kuru tad it kā varot palaist to generatoru, kas attiecīgi darbina arī to, nu, loku izlādi. Un principā ļoti vienkārši zem ūdens tev ir divi elektrodi no tas bija, nu, ogleklis, divi oglekļa elektrodi, palaid pietiekami liels spriegums, lai tur sāktos loku izlādi, tur, protams, veidojās gan elektrolīze, gan arī tas ogleklis piedaloties reakcija veido kaut kādu sintētisku gāzu maisījumu, ja, un tā tālāk. Un tad tas bija tāds ātrais un vienkāršais, ko es ātri pamēģināju, bet es tad pilnīgi neko neiedzu par tām lietām, man bija bail no tā visa, ka tur ūdenī tur sprāks, tur saule, gāze toksiska un ko tur, un šausmīgi baidies, trubiņi izlaid ārā, tur vispār lai pa logu un palaid no otras istabas skatoties pa logu, kas tur būs, nu. Nu, kaut kas tur kaut kas tā kā bija, un to arī viss beidzās. Nu, es sabaidījos pārāk, nu, un tā. Bet, nu, kaut kāda gāze nāca, jā, viņa deg un tā, bet tā arī es neizmēģināju palaist viņu riņķi, nu, bet tas bija viens no tādiem sākuma tādiem projektiem. Bet tāds nopietnāks jau bija tas saucamais Bedini, ko jau droši vien daudz zina, tu tūkstošiem cilvēku ir to visu darījuši ārzemju formos, kas principā ir, tā pamata ideja tāda, ņemam bateriju, palaižam enerģiju uz polē,
kamēr spole ir enerģizēta, viņa pabīda magnētiņu uz diska un izraisa rotāciju uz disku. Un pēc tam, kad to impulsu spolē pārtrauc, veidojās induktīvais pīķis, kur tad attiecīgi palaiž uz citu bateriju un viņu uzlādē. Tātad ņemam no baterijas, griežam ratu, uzlādējam bateriju un tam ainama vietā. Tāda tā pamata doma. Tā, un tā bezgalīga. No Nē, nu tā ideja bija tāda, ka viņš tā kā darbina visu to iekārtu. Nu, viens baterijas, viņš ir lādē četras, ne vienmēr tevi četras pilnas, un tā kā vien tukšs, un tā tu viņu svaidz vietām. Mūžīgi es dzinējis. Tāda bija pamata doma tam pašam Bedīnī, ka tā vajadzētu varēt izdarīt. Jā, viss ir perfekti pēc tā, kā viņš saka, ja? Bet nu gadu gaitā noskaidrojās, kad tūkstošiem cilvēku mēģina to izdarīt un nevienam nekas nesanāk, kā vien uzlādēt un izlādēt baterijas, bet principā ir tā enerģija vien mazāk un paliek. Pagrivē vēl. Jā, bet un principā viņš strādā kā mehānisks oscilators, kā mehānisks DC to DC konvertors un viss, bet arī aklai vistai trāpās pa kādam graudam un labums bija tāds, kad ir tur kaut kas arī lietojams tanī visā. Tur nav enerģijas vairāk vai mazāk vai kaut kā tā, bet lietojams ir, piemēram, efekts, kad desulfatizējās baterijas. Tas nozīmē, ka vecas baterijas par atjaunot. Jā, tas nu, bija jaunas. Mehāniski nav bojāts, jā. Es sapratu tā. Jā, jā. Ja plāksnes nav sabirušas. Normāls, tad bez kādām problēmām. Mums tāds eksperiments viņš bija vienkārši. Mazu bateriju atradām ārā stāvējis 3 gadi, jā, pilnīgi beigt. Tur 1 ampēra stunda tikai iekšā gadījās, ka bija tās testeris tāds, kuram pieliek pie tām spailēm un palaiž kompī, paskatās un kompis automātiski dod signālu tam testerim, viņš dod slodzi, slogo to bateriju un zīmē grafiku. Un tad ar tādu mēs tur noteicām, cik tās ampēra stundas tur ir iekšā. Un tad uzlādē viņu ar tiem pīķiem, izlādē, un tad redz, ka ar katru reizi pa bišķiņam kāp. Pēc kaut kādiem 30 testiem apmēram, nu tad tā ampēra stundas jau bija uzkāpuši no tās vienas līdz kaut kādām jau tur arī 35, 36. Tāda tendence bija, tikai mēs neturpinājām, jo tas ir ļoti ilgs process, lēnā garā viņš jāuzlādē un tikpat lēnām arī jāizlādē, lai nu, nebūtu pārliek liels strāvs, lai nedeformētos tās plāksnes no pārāk lielas slodzes un tādā veidā. Teiksim, parādoties internetam, veidojās domu biedru pulciņi, ja? Tātad, kur cilvēki dalījās ar informāciju un līdz ar to vairāk un vairāk iesaistījās šādu eksperimentu, nezinu, pārbaudīšanā vai procesu ieraudzīšanā vai lai ieraudzītu kādas reakcijas notiek. Kas vai pietika ar tām zināšanām, kas bija skolā iegūts, vai bija papildus jāmācās, lai kaut ko tādu pārbaudītu. Redz, tu mēģināji tādu eksperimentu, tu vai tur skaties, nu tajā brīdī tev bija bail, bet tad droši vien ko darīt? Tu vairāk atradi informāciju, iemācījies, ja? Bet tev skola tev iedeva kaut kādu pamatu, vai tur ir lielas atšķirības starp to, ko tu biji? Praktiski neko. Varbūt kaut kādu minimālu pamatu, lai apmēram zinātu, kur ko meklēt. Tas arī viss, jo principā man nācās viss mācīties no jauna. Es visu biju aizmirsis fiziku, visu biju aizmirsis ķīmiju, matemātiku, visu. Ja? Un principā iedvesma ir. Process tur kaut kāds ir, interese ir. No kurienes iedvesmas? Kas bija pa pamatu? Ko tu gribēji sasniegt? Dabu. Free energy gribējās bezmaksas elektrību, nu bezmaksas pierādziņas gribējās, nu attiecīgi, nu. Nu jā, nu mēs jau to jau var paskaidrot tādā, nu sakarīgākā kontekstā, ka ja mēs tagad paskatāmies uz to, kā mēs kā, es nezinu, kā civilizācija attīstīsies tehnoloģiskā virzienā, ja mums ir burvīgs progress, teiksim, LED projektori. Nē, bet tad, nu, principā, projektors sen ir aizstājuši, halogēni ir aizstājuši LED energo efektīvāks. Ja? Tur, teiksim, kvēlspulis, tātad 90, cik tur 8% siltumā un 2% gaismā, nu, drausmīgi neefektīvi. Un tas viss ir, protams, skaisti un jauk un forši. Bet, tā, ja mēs paskatāmies uz tiem absolūti kritiskajiem punktiem, nu, kas mums ir tādas pamatvajadzības katram cilvēkam, nu, viņš grib ēst, viņam vajag jumtu virs galvas, viņam vajag, teiksim, tur transportu, enerģiju, viņam vajag, nu, citādāk viņš vienkārši nespēj izdzīvot. Tad tajās kritiskajās nozarēs, jā, no sērijas, nezinu, mašīnas būvē tagad jau ar kondicionējām stūrēm un vēl kaut ko, bet pats fundaments, teiksim, tas, ar ko mēs braucam, iekšdedz zinējis, okay, tā ir aizpagājušā gadsimta tehnoloģija. Tur nekas neattīstās, šajos kritiskajos punktos nekas nenotiek uz priekšu. Mēs varam runāt, teiksim, enerģijas sfērā par to, ka nu, vajag celt efektivitāti, bet cik ilgi tu celsi to efektivitāti? Pār par 100% nu tāpat netiec. Tātad jāatrod kaut kādi citi avoti, no kuriem mēs pirmā kārtām varam to enerģiju iegūt. Citādāk, nu, visa mūsu civilizācija ir balstīta uz kā uz tā, ka mēs tātad operējam tikai pateicoties tam, ka mums ir enerģija, vai tā būtu, nezinu, kodola enerģija nav svarīgākās, ja. Bet ja mums nogriezīs enerģija, mums nekas nebūs. Ne mums būs izglītība, ne transports, ne infrastruktūra, nekas, tāpēc jau arī viss apstājās tieši energo resursu cenas. Un tāpat laikā, ja mēs, teiksim, paskatāmies uz to visu no globālākas sfēras, ja, tad neskapēc ir lētāk attransportēt to no Ķīnas, nekā ražot uz vietas. Nu, jautājums, kāpēc tā? Nu, a, mūsu enerģija dārgāk. Kaut kas atcīm redzot nav kārtībā. Kaut kas nav ritīgi, jo tad, kad arī viens ļoti spilts piemērs ir tā, tad man paziņa aizbrauc uz Taizemi, viņi saka, nu tā un šitā, tur cilvēciņi vizinās, ja,
Laivas turmes lepojas ļoti lieliski vidēji aug, $17 mēnesī. Kā tad tas tā sanāk, ja mums ir, teiksim, naftas konglomerāts, ja viņš tur pārdod naftu? Kāpēc viņiem pārdod naftu? Vispār kaut jau vienu, nezinu, pusi no barela pārdod tur kaut kur taizemē, ja tepat Norvēģijā par viņu samaksās miljonus reižu vairāk. Tur ir šādas te lietas, kas galīgi nerada jēgu tai skēmā, kā vispār tā enerģijas izplatīšanās strādā. Nu, un tad tas automātiski noved pie tā, okay, mums vajag alternatīvas. Nevis tur vēja propellerīšus vai saules panelīšus vai vēl kaut ko, mums vajag kaut ko citu. Ko tad sauc īsti pa alternatīvām tehnoloģijām? Tad tāds jautājums tieši bija pareizā vietā, ja? Nu, tur tā ideja ir sekojoša, tātad kad parasti tiek runāts par alternatīvajām tehnoloģijām, alternatīvo enerģiju un tādā, ja to parasti saprot to zaļo enerģiju. Nu, tātad saku Vēja paneļi, hidroenerģija, ja, tur saules enerģija. No hidro, ja mēs lietojam, man liekas, nu, jā, nu, sērijas, tā ir klasiskā. Visvieglāk, tā ir bezmaksas. Tā ir alternatīva, tā ir tradicionāla. Tā ir zaļā, tā ir tā saucamie atjaunojamie resursi. Tas ir viens spektrs. Īstenībā, kas tad nav atjaunojamā tagad? Tas ir mazliet cits nians. Mēs jau vairs nekurinam, laikam, tur fosīlo enerģiju reti jau. Nu jau. Kaut kādiem žēl tā sanāk, ka kurinam, bet nu, tā ideja ir tāda. Ogles vēd, jā. Nu, ogles, nafta, gāze, tur vēl kaut kas. Ja? Bet teiksim tā, šie te energo avoti, nu, pirmkārtām, mēs pat viņus īsti neizmantojam tā, kā mēs viņus varētu izmantot. Ja? Un, bet tas arī ir viens līmenis jau, nu, teiksim tā, tas ir solis atpakaļ. Mums tagad jau pie mūsu pašreizajās tehnoloģiskās attīstības mums būtu jāiet stipri, teiksim tā, eksotiskākā virzienā. A kādi te būtu eksotiskākie? Nu, tas ir tas, ko te visi, tā teikt, dēvē par to free energy un tādā garā. Nu, tur ir ļoti daudz, teiksim tā, konceptuāli pārtas. Kāpēc brīva? Tu saki free, kāpēc bet brīvi? Kur ir brīvums? Jā? Brīvums kur viņi bezmaksas? Jā, liekas, ka nekas no saules arī bezmaksas. Tev jā. Tā ir pie viena investīcija vienreizēja un trosliet celi, un tev ir bezmaksas visu laiku, kamēr viņi nebeidzās. Tas pats ar vēju. Jā, tādā bet agregāts, nu, agregāts maksā, protams. Tur ir daudz miskaita. Pirmā koncepcija, kas ir nepareiza, ir tas, ka cilvēki domā, ka tas ir mūžīgais dzinējs. Vispirms tas izriet no tā, ko mēs vispār saprotam, ir standarta alternatīva, teiksim, saules enerģija. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, tā jau ir, man liekas, pati sanākā. Jā, bet ir viena nianse. Tātad parasti to saprot redzamo spektru. Tad mums ir saules panels ar nožēlojamu efektivitāti, kas pārvērš no visa tās kodolbumbas spektra, viņš pārlēš elektroenerģijā tikai redzamo spektru daļu. Ja, un nu jā, tā jau runā cilvēku, ka vajag izdalīt to spektrus un attiecīgi tādā nu, veidā kaut kā efektivitāte. Saustaro visu ārā, es nezinu, tu ultravioleto, X starus, ja, tur gammu, tur no sērijas visu pilnu spektru. Nu, tā mēs savācam niecīgu daļiņu, no tās niecīgākās daļiņas mēs savācam vēl niecīgāku daļiņu. Tad mēs sakam, jā, nu, tas jau nav īsti. Ja. Un tāpat laikā, ja mēs paskatāmies uz šiem te negaisiem, ja, tad nu, kas notiekās pēc būtības ir? Zemē apkārt ir jonosfēra, kas mūs aizsargā no šī starojuma, kas par tajā gadījumā būtu vienkārši, nu, tā, tas mums nogalinātu vienkārši momentā. Tad ir, tātad tas mums ir tāds apaugstākā zemē, kas vienlaikus ir tā kā kondensātori viens klājums, un zeme ir otrs. Un tad tur, starp šiem aviem klājumiem, starp mūsu, tā teikt, zibiņiem ir tik milzīga ārprātīga enerģija, ka pietiek, ja mēs viņu savācam vienkārši no tās oras kaut kādā veidā, nav svarīgi kādā, jau mēs esam apgādājuši sev, nezinu, ar enerģiju, kas ir reizes 20. Nu, tas tāds filozofisks tāds, ja mēs savācam, bet nav jau neviens pat īsti sapratis un tā, kā viņi savāk. Nu, tur jau tā lieta, bet enerģija tur ir, un enerģija ir daudzos avotos, un tad šīs lietas, ko mēs te mēģinām tur ķimerēties, un tas ir kaut kas tāds, ka mēģinājumi no tiem sorsiem tu pēkšņi enerģiju dabūt. Pēkšņi kaut kas bams izliks ārā, to, ko var paņemt un iebāst kastītā. Nē, tur mums vairs nav tā, pēkšņi kaut kas varbūt sanāks, es te zinu, saspēdīšu vadiņus kaut kāds, un varbūt kaut kas sanāks, tagad jau tā teorija pamatā jau ir tik daudz jau izkristalizējusies pēc tik daudz neveiksmīgajiem eksperimentiem, kādi viņi mums ir bijuši, kad apmēram jau zinu, uz kura pusi ir aktu un kas varētu, kas nevarētu strādāt. Nu, ja tad tā. Stāstiet, uz kura pusi jārok. Es līdz tam vēl nonāksim, tur jau, oj, cik daudz ko stāstīt, tā ir tik paša tēma. Mums tēma nākošā ir par pieredzi saistībā ar paveiktiem eksperimentiem. Nu, tur jau tā lieta, tā ir milzīga tematika, vai ne? Milzīga tematika. Es jau te paspēju atvērt. Jā, Šmuts Spēnos korporācijā augšā ir tas uzraksts, kad čempionu kāpšana uz sporta grābekļa. Tas tiešā veidā raksturo to, ko mēs darām. Cip te dzīvais mirušais ūdens. Kāpēc dzīvais un mirušais? Tā viņa tā sauc dziedniecībā, bet viens principā ir tas ir kāps, jā. Jonizēts ūdens ar negatīvu, pozitīvu lādiņu un tā tālāk. Šis cilvēks esi tu. Tā es jūtos. Mūžīgi jauns. Jā. Labi. Nu, lūk, nē, nu, formā... Cilvēki reāli iegūst kaut ko no šāda te... Jā. Nu, teiksim, nu, labi, runājam pa ūdeni, tad ūdens jonizēšana. Ar garantiju.
Tāpēc, kad es gadu gaitā esmu izmēģinājis visu kaut kādus brīnumu līdzekļus, ja kas tur varētu veselību uzlabot vai kaut kā tā, ne jau tāpēc, ka man tur kaut kas tur slikti ar veselību vai kā, vienkārši, nu, ļoti interesanti, veselība, nu, katram ir dārga, vai ne? Un attiecīgi, nu, nekur nekādas, neesmu redzējis nekādas atšķirības kaut kādā uzlabojums vai tur, nu, tur aļģes ēstu vai kaut ko tamlīdzīgu, nu, vienalga. Bet savukārt šitais bija tas, kas pirmo reizi nostrādāja tā, kad, nu, tā, vo šitā. Ar garantiju tā, ka es točni jūtu, ka kaut kas ir. Ja kāds grib uztaisīt šādu, viņš var mājās nē, nu, tādu uztaisīt. Šādu, tas nē, nu es tā tikai sākumu. Diagramma, bet tās sarežģītās un vienkāršākas metodes ir un tā tālāk. Bet princips jau pavisam vienkārši. Elektrolīze visi jau vairāk vai mazāk zina. Nu, to skolā nu, vajadzētu atcerēties. Ja? Divi elektrodi ūdenī, plus un mīnus, un elektroni sāk skriet, sašķeļ ūdeni, ūdeņradi un skābeklī. Pie negatīvā elektrode veidojās ūdeņradis un pie pozitīvā veidojās skābeklis. Ja mēs tēlēni iedomājamies, kad ūdens molekulas, tās mazās bumbiņas, nu ne bumbiņas, bet nu tie pidukiņi, kas tur ir. Ja mēs viņus iztēlojamies kā tomātus, pieņemsim, ka tur ir tomāti daudz. Un savukārt elektroni, kas tur skrien no vienas plāksnes uz otru caur tiem tomātiem, viņi skrien tik ātri, ka tas būtu ekvivalents kaut kādam ložmetējiem, nu, ar lodiem kā šauja. Kas notiks ar tomātiem? Viņi sašķīdīs gabalos. Dažiem aizies garām, dažiem izšķīdīs cauri, sašķelsies gabalos. Daļa no tiem gabaliem aiziet kā ūdeņrads, daļa no gāzes kābeklis, bet paliek arī ūdens joni. Paliek H3O un OH grupas. H3O ir pozitīvi lādēts, OH ir negatīvi lādēts, un atliek tev tikai starp tiem diviem elektrodiem ielikt membrānu, kaut kādu, kas neļauj ūdeņiem sajaukties, bet ļauj elektrībai cauri iet, ļauj tiem elektroniem skriet, un tu uzreiz separē tos ūdeņus. Vienā pusē tev paliek ūdens, kurā ir paaugstināts OH ar negatīvo lādiņu grupu, un otrā, kurā ir H3O, vai ne? Un tādā veidā viens ūdens jau paliek pozitīvi lādēts, tieši lādiņu to var nomērīt, to ar pēmērītāju, viņš tev rāda mīnus tik vai plus tik. Un, kas ir interesanti, arī pH uz to attiecās. Negatīvi lādētais paliek sārmaids, pozitīvi lādētais paliek skāps. Kurš tad ir jālieto? Negatīvi lādētais. A, kāpēc? Pozitīvs nevienmēr ir labs. Jā, tāpēc tā kas notiek cilvēkam organismā, ko viņš izdzīvot? To neviens nezin, tas, ne, nu labi, to zin, bet tā pamatteorija ir tāda, kad nu ir daudz dzirdēts, ir tādas grāmatas tur pH brīnums vai nē, ne, un tā tālāk. Es esmu, man arī ir, nu, mājās tas ķīniešu agregāts, es viņu tā palietoju, nu tādu acīm redzam, tādu baigo uzlabojumu, es tā nejūtu. Es tev pastāstīšu, ko es jūtu, kas man bija acīm redzams, jo man bija tā, un es viņu sāku lietot pats intereses pēc uztaisīs painītī divi elektrodi tā pilnīgi uz dulo. Nu, padzēju tur kaut kāds 2 litrus dienā, nu tā riktīgi pļumpēju un tā. Un pēc divām dienām vienkārši pamanu jau kaut kas nav kā parasti, ja, teiksim, novēroju, kad, nu, ēst gribās mazāk, ja. Labi, tas to var reducēt to, ka tu ūdeni daudz dzer, tev principā mazāk arī kuņģī vietas un tā tālāk, labi. Otrs bija tas, ka pamanu 2 litri dienā. Jā, tas jau nav tik daudz nemaz. Tas nekas nav, tas tā kā jā. Vien minerālu ūdens pūdēlē, jā. Otrs bija tas, kad gulēt mazāk gribās. Parasti kaut kādas, nu tās pašas 8-9 stundas, tagad kaut kādas 7, nu nenāk miegs. Nu tu celies augšā, nenāk miegs, tu viļājies pa gulu bez jēgā, jā. Pēdējais, kas viss savilu kopā, bija tā, ka, nu, ja regulāri iet pirtī izkarsēties vai ne, tad tu zini apmēram, cik tu vari vienā temperatūrā ilgi uzturēt, ja, nu, kad jau paliek jau grūti, kas ir daudzās un tā. Tagad bija tā, ka, nu, tā temperatūra pa 5 grādu reāli augstāk, kas ievērojami ir vairāk, jo, nu, un tad sēž un skatos, nu, jau tas viens, lai, nu, tas laika tilpums paiet, otrs paiet, kaut kā neliekās, varētu sēdēt vēl un vēl. Un tas bija tas tāds, wow, varbūt tomēr tas ūdens strādā. Un jā, tas bija man tas fundamentālais tas pierādījums, ka tur ir kaut kas. Bet ideja tāda, nu, kad mūsu ikdienā no tās pārtikas, ko cilvēki ēd, nu, jūs paskatieties, ko cilvēki ēd. Jūs ļoti labi zināt, ko cilvēki ēd pārsvarā. Un kafija tikko izdzērām. Kafija, Red Bulls, tur fast foods, viss kaut kas tāds. Tās visas pārtikas, kas pazemina pH, tātad paskābina organismu. Skābā organismā sākās visādas problēmas. Piemēram, viens no piemēriem, ko ķīnieši ir izpētījuši, ir tāds. Paņem pacientam asins paraugu, paskatās mikroskopā. Redziet, jums ir šūnas, asins šūnas salipušas. Nu, viņas lipinās kopā, nu, viņas grupējās, klāsterējās. Līdz ar to ir slikta plūstamība, līdz ar to attiecīgi ir augsts spiediens un tādas problēmas. Iedod viņam to ūdeni padzerties vai ne, un pēc kaut kādām 45 minūtēm uztais atkal to testu un skatās. Redziet, tagad tās šūnas turās vienā attālumā. Un tas ir tieši saistīts ar lādiņiem, jo pēc ķīniešu skaidrojumi tā, ka katram tam asiņu šūnai tam lādiņam apkārt jābūt pa visu perimetru negatīvi lādētam. Līdz ar to, ja visas šūnas ir tādas, negatīvi lādiņi atgrūžās, nu pozitīvi var atgrūžās, bet vienā lādiņi atgrūžās. Bet ja tev ir paskābināts tas organisms, skābums ir tieši saistīts arī ar lādiņiem, un attiecīgi tev tai šūnai ir negatīvs vairāk apkārt, bet kaut kur šur tur ir pozitīvs. Un tas šitais pozitīvais ar to negatīvo lipinās kopā un sākās problēmas. Tas ir tikai uz asinsriti, bet tāpatās tas ir uz visām
citām sistēmām, limfātisko un tā tālāk. Bet tad nav problēma, piemēram, nu, tu saki, jo lielāks mīnus, jā, jo labāk. Jā, tad bet būtības jā, tāds ūdens dabā nepastāv. Mēs paņemam, pasmeļam no akas, nu, tur ar to pašu ORP mērītāju. Ir dabā, bet ļoti retās vietās. Jā, bet ļoti, ļoti nedaudz. Tur taču notiek jonizācija iežos. Mēs sākām tā, ka, principā, nu, ir tā leģenda, jā, par lādēto ūdeni, nu, tur aizgāja pie lācītā uzlādēt. Jā, jā, tur, kur baznīcā savu. Tas ir reāls fenomens. Ūdenim var piešķirt elektrisko lādiņu. Tas lādiņš var būt pozitīvs, viņš var būt negatīvs. Normālos apstākļos parastam ūdenim viņš ir pozitīvs. Tur no dažiem desmitiem, jā, mērvienību līdz attiecīgi uz augšu. Šitam negatīvi lādētājiem viņš tiešām ir negatīvs, bet viņš tā kā kondensatorā pēc laika izlādējās. Viņš paliek skābāks, organisms sakot, kaut kas nav labi. Vajag šito neitralizēt. Nu, tagad davai neitralizēsim. Ar ko? Ar kaļķi. Kaļķi viņš ņem no kauliem. Un attiecīgi tad tā doma ir tāda, ka ilgstoši tādā periodā, jā, tad viņš no zobiem, no kauliem, sākās osteoporozes, tur, nu, nu viss, tas ir skābā vidē. Jā, tas ir tieši skābā vidē. Viņš cenšas visu laiku kompensēt. Viņš mēģina neitralizēt, mēģina atrast visu iespējamo sārmu, kas viņam viss ir. Un kalcijas kaļķa visādi šitie savienojumi, tas ir sārms, jā, un ar to viņš mēģina neitralizēt uz tava rēķina, ja tā teikt. Un ja tu savukārt nepieļauj jau paskābināšanu, vai tev ir alternatīvas metodes, kā to skābumu noņemt, tad viņam vairs nav no kaulu rezervēm tas jāņem. Attiecīgi tev uzreiz paildzinās kaulu ilgmūžība vai pat atjaunojās. Tas ja. Sliktu pārtikas uzņemšanu, uzņemšanas teiksim, ieradums, tu var nokompensēt dzerot šādu ūdeni. Mēs varam turpināt savus sliktos pārtikas ieradumus un tik dzert ūdeni. Jā, bet dzert mīnus maksimāli. Tur arī bija tā teorija par brīviem radikāļiem. Un tad sanāk tā, ka tāds ūdens negatīvi lādēts, viņam ir papildus elektronu daudzums viņā, ja? Un viņš kalpo, kā teikts, kā donors. Viņš palaiž organismā šos te elektronus, viņi neitralizē tos brīvos radikāļus un arī no sērijas tā vietā, lai tu dzert kapsulu, nu, ceru ūdeni, vienkārši uzlādē viņu un viss. Tā ko nozīmē šī te apstrāde, pieņemsim, mīkstināšana, jona apmaiņa? Elektrolīzes procesā, kā mēs ļoti labi zinām, tagad ir mums ir divi nošķirti ūdeņi, negatīvi lādētais, pozitīvi lādētais. Negatīvi lādētais, viņš automātiski paliek sārmains. Tāpēc, ka OH grupas viņas rada to sārmainumu efektu. Un sārms, jo ūdens ir sārmaināks, jo no viņa izkrīt kaļķi ārā. Viņa vienkārši nespēja tajā ūdenī iešķīst vairāk. Tātad, piemēram, ja man šitais ir minerāla ūdens, un es viņu padarītu tagad sārmainu, pielijot kaut kādu sārmu šķīdumu vai kaut ko tādu, pēkšņi redzētu, ka viņš paliek duļķēns un nosēžās visi tie minerāli, kas tur ir iekšā, viņi nosēstos. Ja? Un tas ir arī tā ūdens mīkstināšana, to minerālu izņemšana no ārā no turienes un viss. Kā teiksim par tādām nu, praktiskākām, nu, nē, nu, šī arī praktiska lieta, jā, ūdens, bet... Teiksim, tāda ūdens, nu, otra puse tad mājas, jā, jūs būvējāt, Jetī, tu būvēji kupo mājas. Interesanti, bišķi pieredze tavējā, kā, kas, ko, cik tālu ar kupo mājām? Tur viss sākās kaut kad pašā sākumā, tā ka mums bija arī tāda lielāka grupa un dombiedri. Un dombiedriem bija ideja, viņi saka, rekur ārzemēs, tā es apaļas mājas baigi interesanti. Un tā tehnoloģija, kādu viņi rādīja mums, ka tur bija nu, Latvijā un Eiropā tas ir tā mazāk izplatīti, bet Amerikā tas ir bišķi vairāk izplatīti. Tehnoloģija šausmīgi vienkārša. Uzpūš milzīgu pūsli, tādu kā tajās pūšamajās bērnu atrakcijās. Apliek viņu ar armatūru, apūša pļurzājamo šito betonu, pēc tam, ka viņš sacietē, to pūsli izvelk ārā, un tev ir liels kupols, pilnīgi apaļa nu, māja vai ne. Un attiecīgi pēc tam izpūš to, kas tas tāds poliuretāna putas, kas dod siltumizolāciju, un cilvēks var vākties iekšā, taisīt iekšēju interjēru un tā tālāk. Mēs domājam, arī baigi labā lieta, varbūt, ka mēs varam kaut ko tādu piedāvāt, bet tā, ka mēs noskaidrojām, ka tas pūslis vien jau uz tādiem diametriem un ar visām logu ailēm viskaut ko maksā lielu naudu un plus vēl tevi tas risks, ka tas pūslis jāuztur ir uzpūstā veidā, kamēr tas betons sacietē, ja tev noraustās elektrību vai kas, tad viss tur saplok un ir materiāli, viss, nu, pie šī propalana, viss beidzās, nu, un tad mēs štukojām, nu, kad īsti nav tas tik forši, un tad nonācām pie secinājuma, var būt, mēs varam taisīt to rāmi no koka. Tā kā, nu jā, to kā tev var redzēt, līdz ar to, un to rāmi arī atstāt, lai ir viņam strukturālā stingrība un tā tālāk. Nu, un tad sākās viss ar to, kad mēs bijām ciemos pie viena čaļa, kas ir, es nemaldos Cēsu rajonā, viņš taisa, es Aleksandrs laikam vai Aleks, viņš taisa no māla mājas. Māla un salmu ķīpas. Mums bija štuks ņemt mēģināt to pašu uztaisīt apaļā veidā, ja, lai iznāk tā, lai dabīgi materiāli un eko un bla bla bla. Rezultātā ar to tas viss sākās, uztaisījām šādu rāmi, mēģinājām likt tās ķīpas apkārt, bet nu secinājām, kad šausmīgi liels darbs tur jāiegulda, tas ir fizisks darbs, fizisks slodzi, šausmīgi daudz cilvēks vajag, jo to māli ir jāmaisa, konsistencija jābūt, tu esi atkarīgs no laikapstākļiem.
lietus līst virsū, jāsadz ar tentu, lietus beidzās, jāņem viņš nost, citādi nežūs. Ja neizžūs, viss ir galīgi, nekas nestrādā vairāk, ja? Tāpēc, ka ja nav izžuvis, tad tu nevar nākamo procesu veikt to hidroizolāciju. Un tā, nu, līdz ar to mēs nonācām pie secinājuma, kad vajag to visu darīt bišķiņ savādāk, ar mūsdienīgākiem materiāliem, tas pats putuplasts, betons un tādā veidā. Nu, cik daudz tu logi? Uzcelt? Tur bija grūti, jā, bet mēs štukojām, nu kā parasti aprēķini rāda, nu tur ļoti ātri divās nedēļās var uzcelt un blablabla, baigi forši, bet rezultātā, nu nezinot... Nu šis te pamatīgs tāds būvs, tāds tā kā jā. Vesela celtniecības sesija. Nu principā, ja viss ir pareizi, ja viss ir sagatavots un ja nav vairāk tādu grābekļu, kā mēs kāpām virsū, tādu māju var uzcelt reāli kaut kādās divās nedēļās, ieskaitot betona pamatus, ieskaitot rāmi, ieskaitot putuplasta betona tās kompozīta paneļus, saliek virsū sašošanu, logi durvis, ja? Tā, ka paliek tev tikai iekšdarbi. Mm-hmm. Tas viss ietver sevi arī ventilāciju caur zemi, kas iet kaut kādus pusotru metru dziļumā, līdz ar to tev ziemā jau gaiss nāk sasildīts puslīdz iekšā līdz kaut kādiem 6 grādiem, vasarā savukārt līdz 4 grādi atdzesēts. Šādā mājā cik ērti dzīvot? Es saprotu, ka viņi ir uzbūvēti līdz galam. Te mēs vēl joprojām dažādus sīkas problēmiņas risinām. Mums principā ir jāuzceļ vēl viena, šitā jau ir otrā māja, mums jāuzceļ vēl trešā, kurā būs tās tie sīkumiņi visi atrisināti. Un ja tā, tad jau viņi var piedāvāt kā gatavu produktu. Bet ērtums ir, jā, tur ir ērtums, tur ir omulīgums tāds iekšā, ka cilvēki bieži vien sajūt kaut kādu sev pastiprinātu, kā teikt, kreativitātes uzplūdu šādā apaļā ēkā, nes kāpēc, vai nu tur kaut kāda enerģētika vai kas, jā. Līdz ar to, nu, ir ērtums. Galvenais jau tas, ka tā energoefektivitāte viņai ir milzīga. Ņemot vērā, ka cilvēki, kas tur dzīvo, sagādāja malku vienam gadam un gandrīz 3 gadus viņu kurināja, gandrīz. Jā, bet pēc standartiem ņem tā kā 3 gadiem, nē, vienam gadam, bet reāli 3. Siltumizolācija ir tik liela, ka arī pagājušo gadu, kad bija mīnus tie 27 grādi ārā, tad atlika tikai tik, cik uz šās pašas krāsniņas tur pārtika pagatavot nedaudz jau un ar to pietika, lai uzturētu tur optimāls kaut kāds 20 grādus. Ja. Tā kā, nu, tas jau viņai tas lielākais plus, tātad 3 plusi – energoefektivitāte, ātra un lēta uzcelšana. Nu, lētums tas ir tā trešā daļa, ja, jo šādu, kurā kopumā sanāktu tā apdzīvojumā platība, ja divi stāvi būtu kaut kādi no ap 140 kvadrāti, kaut kas tāds, 10 metri diametrā, pagaidām, nu, es nevaru tā pateikt, tā nav gala cena vai kas, bet pagaidām sanāk tās izmaksas no ap kaut kādi 15 tūkstoši lati. Kaut kas tāds. Ko jādomā ir plānojums, ja teiksim, kā tur, nu, tur ir grūti izveidot, teiksim, tādas sistēmas, viņi pašā viss ir vaļēji. Tur nav, kur bērnus kaktā nolikt, un nav, kur sunim stūri uzķirās. Stūrīši nebūs. No, jūs dzīvot tādā mājā? Viņi ir tā kā pro-kupo mājas, es pārsvarā, es liecos vairāk uz klasisko, teiksim, izpildījumu, vai, teiksim, ņemt jau, nu, cik mums daudz pamest. Stagnāts. Pats to ir stagnāts. Nē, tu gribi efektīvi izmantot, jā, bet nē, ja būvē jaunu... Ja būvē jaunu, jā, kāpēc ne? Kāpēc ne? Ja patīk, ja patīk tāds atvērtais plānojums, ļoti. Tāpēc, nē, nu, tiešām, tā kā liet tu tā ideja, par cik viņš ir kupols, ir gaisa sev arī tā konvekcijas plūsma kāda, jā. Tāpēc viņā visā ir nu, praktiski vienmērīga temperatūra, nu, tiešām ļoti ātri. Nav pakarstu kaut kā, ja ir pa daudz logu, tad ir pakarstu, jo, redzi, šitā pirmā māja jau tika taisīta kā tāds eksperimentāls modelis arī. Mēs jau nezinājām, cik tur logi, kāda tur siltumizolācija būs, to mēs nezinājām. Attiecīgi, nu, mēs tos logus salikām višķiņ vairāk nekā vajadzēja, un tad vasarā bija tā, kad augšā bija Taškenta un varēja audzēt, es nezinu, egzotiskos augus un tā tālāk, ja. Bet to mēs atrisinājām pēc tam ar ventilāciju un sapratām, cik logus kādās, nu, debes pusēs vajag, un tā vairs nav problēma. Vēl viens labums, ka tādu māju visu vienu var salikt vienā fūrē. Viena fūra tev atbrauc, izgāž ārā un... Un cik ilgi tādu jābūvē, teiksim, lielākā 10 atkarībā, dienas. Cik daudz darbspēka ir, bet principā, nu kaut kāds, lai paliktu zem jumta, nu, nedēļa, apmēram nedēļa, ja pamati vēl kaut kāda nedēļa, tātad divās nedēļās, nu, vajadzētu varēt. Nu, bet varbūt, ja kāds grib uzbūvēt, viņš ja atnāk grib, pie jums, jā, saka, rekur ir žūksnes, viss būvējam, ne? Jā, bez nekādām garantijām, ka kaut kas jā. Tur, ka, kad viss būs labi, bet tā kā mēs te dzīvojam, to, ko mēs paši esam izdarījuši, to mēs... Ja mums ir pēc būvniecības normatīviem, teiksim, tā divu gadu garantija, nezinu, mājai ceļam, ja? Tad tas ir tikai labi. Nu, 15 tūkstoši, nu, labas māja, tas ir, nu, varbūt... Pamēģināt varbūt ir vērts, vai ne? Nē, nu tāda iespēja, protams, pastāv, bet nu, mēs tā kā vairāk gribētu. 15 tūkstoši tā ir konstrukcija pati, ja? Tad tas ir... Vai tas ir siltumizolācija vai nu kā, tas, tie paneļi viņi kompozīti, tur ir putuplasts, betons ārā, finieris vai attiecīgi, ko cilvēks grib, vai reģipsis, vai betona plāksnes iekšpusē, un putuplasts pa vidu. Jā, tātad tur jau ir siltumizolācija, tur ir logi, tur ir rāmis, un tur ir pamati ar visu ventilāciju. Durvis arī, protams, tātad, un kurstenis, ja nemaldos arī.
Kāds vēl, teiksim, projekts ir ievērības cienīgs, pa ko papļaupāt? Es te izmantojot izdevību gribētu bišķiņ arī viest skaidrību par tām ūdeņraža lietām, ja, tāpēc ka ūdeņraža tā ir diezgan populāra tēma, jā, daudzi to dara un tā tālāk ūdeņraža ražo, bet ir... tas jau nav ūdeņraža, tā ir. Nu, tas ir ūdeņraža skābekļa maisījums. Internetā ir ļoti daudz pretrunīgas informācijas, ja, un ir skeptiķi, kas saka, ka tā nevar būt, ka tu nevari dabūt to degvielas patēriņu samazināt, laižot iekšā to HHO vai ne. Aha, tas jo... ietrun par tiem agregātiem, ko tirgo, ja, ja nemaldos kompānijas un kuras ir... tirgo gan, arī... kuras ir pie esošās gaisa, teiksim, jā, gaisa jā. Filtrā, viņi zen iekšā un tad laikam kaut ko tur samazina uz 30% it kā, ja? It kā. Tur jau tā lieta it kā, bet redz, kur ir tā problēma. Vieni saka, jā, tas strādā, tur viss ir kārtībā un nekādu problēmu nav. Tie tiek pārdot droši vien. Arī. Otri saka, tur nekas nevar principā būt. Kā tu vari saražot vairāk enerģijas patērējot elektrību ne 100% jā. Efektīvā procesā un pēc tam viņi sadzinot, kā var iegūt vairāk. Nezadamības likuma. Protams, jā. To jau jā, nu, attiecīgi. Un kas ir interesanti, patiesībā pēc maniem uzskatiem taisnība ir abiem diviem. Jā, tu nevari iegūt vairāk, bet jāsaproti tas, kur tā enerģija rodās, kur tad rodās tas papildus, tas, nu, tas ka tu vari aizbraukt, ka tu aizbraukt vairāk ar tiem pašiem litriem. Bet var aizbraukt vairāk? Var. Paši esam pārbaudījuši, pārliecinājušies, tas tā ir. Mums arī tā tēma par tām degvielas pirolīzēm, degvielas iegūšana no plasmasām un tā tālāk, tā mums ļoti labi iemācīja, kas tā degviela ir, kā viņi strādā, kā viņi sadeg, kādas tur tās ķēdes un tā tālāk. Un pēc tā mēs ļoti labi varam spriest, kas tad tur notiek tajā degkamerā. Nu ir tā, ka mums tā degvielas kvalitāte ir... Nu ir viņa švaka. Mm-hmm. Teiksim tā kā ir, jo pēc standartiem degvielai benzīnam būtu jābūt ar ogļūdeņraža ķēdēm tik garām kā, nu, teiksim, 5 līdz 10, ja? Nē, 5 līdz 12 pieņemsim, ja? Bet un dīzelim no 12 līdz 21 un tālāk eļļām, tā tālāk un tā joprojām, bet redzi, mums tā degviela neatbilst tiem standartiem. Mums ir vēl garākas ķēdes iekšā, nekā tur ir jābūt, to mēs paši pārbaudījām ar mazu pirolīzes aparātiņu. Vienkārši benzīnu no tanka ielējot iekšā. Teorētiski benzīnam visam būtu jāizgrob pie noteiktas temperatūras, ja viņš ir tīrs, ja viņš atbilst standartam. Kas notiek pie noteiktas temperatūras un pat pie lielākas, tev paliek lielākā daļa izgrob, bet paliek zaņķis apakšā. Tas ir tas, par ko tu esi samaksājis, ko tu reāli dekamerā nesadedzini, jo tās ir smagās ogļūdeņraža ķēdes, kas nesadeg. Protams, viņas nesadegot, viņas iznāk pispūtē ārā standarta gadījumā, un tas piesārņo gaisu. Bet, lai tā nebūtu, autoražotāji ir izdomājuši tādu interesantu šteli kā katalizators mašīnai, ko liek izpūtējā. Viņš sadedzina nesadegušās ogļūdeņražas, līdz ar to izplūdes gāzēs nekā nav. Nu, jēga tev no kāda no tā, ka tev katalizatorā sadeg degvielas daļa, par kuru tu esi samaksājis, ka tev nedod nekādu enerģiju, tikai silda pasauli. Nekāda. Un tad vot šinī lietā tas ūdeņraža ir tas, kas dod to efektu. Viņš palīdz tām smagām ķēdēm sadegt tieši degkamerā, atdot to enerģiju. Līdz ar to katalizators silst mazāk un vairāk tu iegūst, vienkārši pilnīgāk izmanto to degvielu. Teiksim, kompensē to slikto degvielas kvalitāti. Jā. Jo reāli degvielai pēc aprēķiniem rādot un pēc veciem patentiem skatoties ir tā, ka no viena litra, ja tu pilnībā visu enerģiju pārvērt liederīgi un izmanto, pat ņemot vērā to, cik mūsu mūsdienu tās dzinēji ir nu, efektīvi, pat ar tiem 50% efektīvi, ja tu degvielu izmanto pilnīgi, ja viņi sadeg pilnībā, tad attiecīgi vajadzētu varēt ar jebkuru vidusmēru mašīnu 2 litru 100 vajadzētu varēt braukt. Nu, un tāpēc nu, viņš strādā, to mēs paši pārbaudījām ar normāliem testiem vienā dienā no viena sūkņa ar vienu mašīnu kruīzes kontroli 90 km, ielēj benzīnu, tu skaties, cik var ieliet, pēc tam atbrauc apakaļ, atkal ielēj, pēc tam vienu to testu izbrauc bez tās celes un vienu izbrauc ar to celi. Tā kā tas strādā... A cik daudz procentuāli, tad, nu, tā vienkārši populāri, cik es proporcionāli iegūstu no tā, kad es uzlieku šādu agregātu? Nu, jā, nu viņi ir, teiksim, nekvalitīvu degvielu, tad līdz galam sadedzinot šos te blakus... Tas būs atkarīgs no katras atsevišķas mašīnas. Tā lieta ir diezgan kompleksa. Redzi, cilvēki bieži vien dar tā, viņi nopērk internetā kaut kādu aparātu, nezinot neko par efektivitātēm, par kaut ko. Bieži vien kaut pa $200 paņem tādu burciņu no stikla, kurā ir divi elektrodi savieļi no vara, kas tur ēdās kopā un viss kas. Tur nevar principā būt nekāda efektivitāte. Pie tam stikla burciņā, ja tur iespa gaisu, tad tur tas stikls iespa gaisu, vai ne? Tātad efektivitātes nav, tikai tērē bezjēga enerģiju. Un, protams, kad viņš neko neiegūst. Viņš tikai tērē bezjēgā. Nu, un pēc tam viņš izbazūnē pa visu internetu, ka tās viss redziet ir muļķības, jo man redziet neiet. Ir daudz nianses, kas ir jāievēro, lai tev nostrādātu tās. Un tās nianses ir tādas. Pirmkārt, celē jābūt efektīvai. Ja tā cele nav efektīva,
tu tērēsi vairāk jebkurā gadījumā. Otrakārt, benzīna dzinējiem viņiem ir izplūdes tajā kolektorā, ir tā saucamā lambda zonde, vai ne? Mm-hmm. Cik es saprotu, viņi mēra laikam skābekļa saturu vai kaut ko tamlīdzīgu tajās atgāzēs un attiecīgi dod signālu no 0.5 līdz 1 volta līmenī autodatoram, ja, un attiecīgi tas regulē degvielas to treknumu vai liesumu vai treknumu. Un kur ir problēma? Problēma tāda, ka tiklīdz ja tas ūdeņrads tur tiek ievadīts iekšā, ūdeņrads un skābeklis, tā sadegšana, protams, ka viņa noris nedaudz savādāk, nekā viņš sagaida. Attiecīgi viņam tās atgāzu tie rādījumi savādāk, viņš signālu dod savādāku. Kompis bieži vien nesaprot, kas ar viņu notiek, kas tagad ir, kā tas tagad būs vai ne. Un viņš ierubīja savu drošo režīmu. Un drošais režīms, kā likums, ir treknāka degviela. Jā, lai dzinējam mazāk bojājumu, labāk dzesētos un tā tālāk. Tātad, ja tu to neņem vērā, tev nebūs nekāda rezultāta. Ir tur varianti, kā apiet to visu, kā apčakarēt. Tā teikt, to zonu. Vairāk ir elektronisko sadaļu. Jā, kas jau arī ar katru nākamā auto paudzi jau kļūst tik drausmīgi sarežģīt, ka tu bez speciāla komputera neko nevar izdarīt. Kāpēc viņi neliek oriģināli kaut kādas līdzīgas šādas tehnoloģijas? Kam tas ir izdevīgi? Tas nav izdevīgi. Skaties, kas notiekās. Tas ir visās industrijās. Automašīnu dzinēji nemitīgi, teiksim, tiek deklarēts, ka tiek samazināts patēriņš tur uz 100 km. Es tev pateikšu, uz kādas patēriņš tiek samazināts. Tie saucamie hibrīdi. Saka, redziet, hibrīds darbojas gan uz elektrību, gan uz gāzi vai tur benzīnu vai vienalga ko. Redziet, viņš var nobraukt ar 2 litri 100 km. OK, baigi forši, bet jāņem vērā to, kad es tikpat labi varu pateikt, redzi, man ir Zaporožets. Es ar viņu varu nobraukt ar 1 litru 10 km, bet 90 man pēc tam zirdziņš pavilks, ja? Mm-hmm. Tas nav adekvāti, tā teikt. Tad uz ko viņi iegūst tagad? Ja nerunājam par hibrīdiem, ja? Bet runājam tikai par pašiem zinējumiem. Zudumi kā mehāniskajā kārbā, ja? Tur ir vietas, kur tīri mehāniski ir. Tās uzlabotas līdz šim ir, ja, mehāniskās sadaļas. Tur kaut kādas adaptīvie ģenerātori, kas tur skatās slodzi, un tad pēc slodzes viņš tur to savu tās ierosums. Tur vienkārši ārprāts, kas tiek darīts dzinējā. Lai tikai izspiestu to litrāžu, un tur svars tiek samazināts, un kas tik... Kāpēc šo te ūdeņražu, bet brauna gāzes ģeneratoru nepieliek klāt? Man tā doma ir tāda. Mēs ļoti labi zinām, kāda tehnika bija 90. 80. gados. 80. gadu vecais mērķis, piemēram, viņam nobraukums normāls skaitījās pāri pa miljonu. Ja? Kas notiek tagad? Kaut kāds, kā man Toyota Yaris, viņš nobrauc 300 tūkstošu, viņš jau skaitās vestētiņš, viņam viss plīst un kas, kāpēc? Kāpēc tad varēja uzbūvēt labāk un tagad nevar tehnoloģijas attīstās? Kāpēc? Tas ir filozofisks dabas jautājums. Tas nav filozofisks. Nē, teiksim tā, pat ne filozofisks, bet tas jau drīzāk ir tas ekonomikas, mūsdienu sabiedrības ekonomikas pamatjautājumi izkropļotie kaut kā tie izpratnes lietām. Jā. Tas viss notiek visās industrijās. Tāpat tās mums bija kādreiz 90. gados piemērs veļas mašīna, Electrolux vai kas, jā, baigi labi strādā 10 gadus no vietas strādāja, pēc tam mēs viņu pārdevām, lai nopirktu jaunu. Tā bija mūsu lielākā kļūda. Tie, kas nopirka, tiem vēl joprojām iet, mēs jau esam 3 nomainījuši. Tas pats bija Husqvarna zāles pļāvējiem. Ja? Mūsdienās automašīnas arī. To var tikai apbrīnot, kā tehnoloģija ir gājusi uz priekšu, ka var uztaisīt gultni, kas nostrādā tieši 100 tūkstoši kilometrus, jeb tik, cik arī garantija velk. Ja? Tas ir reāls piemērs no tā paša Jarīša. 100 kilometri, 100 tūkstoši. Pļakt. Jā, un te jaunajiem Volkswageniem buks netiek mainīts, bet vesels detaļas ar buksēm kopā. Aizvien vairāk tas sāk likties, bet kas par, teiksim, printerīši vai kaut kas tamlīdzīgs. Kas tā ir par funkciju? Kāpēc tev ir, teiksim, jāmēra kaut kāds tur tīrgs patēriņš? To nosaka. Tas tīrgs, jā, tur jau tā lieta. Tā ir tā sistēma, kas nosaka, kāpēc viņi tā rīkojas. Bet tas ir ļoti steidzīgi, tas ir jāmēra. Tātad ir jāsaražo, jāizšķērdē materiāls, jāsaražo vēl, tāpēc, ka tas ir atkal jāizmet un jāpērk jauns. Tāpēc, ka naudai jāgriežās, un ja viņi apstāsies griezties, kas notiks? Naudai jāgriežās, tas ir galvenais priekšnotiekums. Jā, tas ir beigsies, no sērijas. Tas ir šajā ekonomikas modelī tas tā ir. Kur tad es reizsensinos apakaļ laikos es dzirdēju stāstu no sērijas par Ķīnu, nezinu, mīts vai patiesība, ka tur esot ārsti, un ārstiem maksā nevis par to, ģimenes ārstam, ka viņi, aprūpē esošie pacienti,
vairāk slimo, tad vairāk ārstiem maksā, bet taisnība otrādi. Viņam maksā par to, ka viņa pacienti neslimo. Tātad viņš ir līdz ar to ieinteresēts parūpēties par to, lai pēc iespējas mazāk no viņa pacientiem slimot, un par to viņam maksā. Tad, principā, uz šādu modeli mums vispār ir jāorientējās, kur mēs taisām kaut ko, lai tas pēc iespējas ilgāk kalpot, nevis otrādi. Sāks smieties, jā, uzreiz pa mūsu daktariem. Viņiem uzdevums ir tabletes izrakstīt. Jā, principā tā arī. Galvenais uzdevums izrakstīt dārgākas pēc iespējas zāles. Un... Tas jau, man liekas, likumdošanā šobrīd noteikti, ka viņiem pienākums izrakstīt lētākās. Un tālāk tas ir tikai katra cilvēka paša iekšējā morāle. Mēs farmācijas kompānijas atkal viņus apstrādā tā, lai izvēlas viņus. Protams, viņus... reku mēs tev šito, un tu viņam... Visās industrijās ir viens un tas pats. Tieši tas pats, kāpēc veļas mašīnas nestrādā, kāpēc tas, nu... Tieši tas pats. Nu, bet tad jau šeit, nu, tad man izpratni tā, tad tā alternatīvā pieeja vai alternatīvā tehnoloģija, pieņemsim, ka tā būtu elektrība, ko mēs paņemam, nezinu, kaut ko no radam tātad šo enerģisko vērtīgu, un mēs paliekam neatkarīgi. Nu, tu tā ideja ir pat... Kam tas ir izdevīgi? Kam tas ir izdevīgi, teiksim? Man kā lietotāji, es gribu mājās siltumu, es gribu elektrību, es gribu darbināt datoru, es gribu darbināt mašīnu bez dīzeļa. A kā tad tas te tagad tā būs, ka tu Latvijas Energo nemaksāsi un valsti neuzturēsi? Kā tad tas te tagad būs, ka tu benzīna nepirksi un šitādi? Kā tad tas te tagad tā būs? Nu, bet tāpēc, kam tā valsts vajadzīga? Tur jau tā lieta, nu tas ir tas fundamentāls jautājums, kāpēc mēs, teiksim, atveram elektrības tirgu reāli no tā iegūst kurs. Galīgi nav pareizi. Tā filozofija ir kāda? A, kur ir tas pagrieziens? Nu, pagrieziens, tu pagriezienu parādi iepriekšējās, ir tā bitcoins. Jā. Kas viņš ir viens no. Teiksim. Ja. Nu, jā, ir tā bet... open source ideja, teiksim, Joomla ja, weblapa izstrādē, ja, kas ir open source. Un šeit mēs arī esam izdarīt to pašu. Nevis viens cilvēks, viņš izdomā, es izdomāju free energy, tagad es šito nevienam nerādīšu, es būšu miljonārs. Un tā pēdējo 100 gadu pieredze ar šīm tehnoloģijām rāda, dargais draugs. Vai tevi novāks, vai tu sapīsies jūr diskās figņās, vai tu paliks kādam parādā, vai kāds vienkārši gribēs tevi izspiest un tiekas, vai kāds nopirks tavu tehnoloģiju, noliks viņus plauktiņi. Tur ir entie varianti, kas jau ir noticis, kas jau ir izmēģināts. Un viena lieta, nu, kas nav izmēģināta, ir tad, kad tu kaut ko atklāji un tu palaidi open source un saka. Nē, nu tā tagad ir tā tehnoloģiski, nu, teiksim, pozitīva, vai tie ir... teiksim crowdfunding, ja, tādā veidā tu tas arī, jā, līdzi, tas ir vainu, tu izlaid publiski un tātad katrs pieliek tā savu ar tavu, lai, teiksim, attīstītu to produktu tālāk. Bet tas galvenais jautājums ir tāda tehnoloģija, ko šobrīd ar ko mēs palikt neatkarīgi no Latvijas Energo, no, nezinu, es te varētu saukt visus piemērus no pēc Latvijas kārtas. No Latvijas naftas, nē, bet no Statoil, no Nestes un visiem pārējiem. Teiksim tā, kas attiecās uz free energy sfēru kā tāda, tad jāsaprot, tas salīdzinājums ir mēram tāds. 70% ir šarlatāni, 20% ir... nu, varbūt pat labi, okay, 80% ir šarlatāni, 10% ir vienkārši idejas, kas nestrādā, vai kur cilvēki nav spējīgi pareizi nomērīt, saprast, ko viņi iegūst, ko viņi iztērē, tā. Un atlikušie 10%, jā, tas ir tas revolucionārais izrāviens, kur ir bijuši grābekļi. Mēs jau sākt, nu, leģendārais Tesla, kas ir apmēram, bet īstenībā pat pirms Teslas vēl bija tāds Nathan Stubblefields un tiripiri. Un tad aiziet tur visi... Henderson un Hubbardi un Grace. Tur... Bet viņi ir tādi reāls personas, kuras ir faktiski parādījuši. Jā, tas viss ir dokumentos. Nē, dokumentos ir, bet neviens jau nav spējis tur nav taisnība. Atkārtot. Tur ir visi tie avīžu izgriezumi arī no sērijas. Tur 19. Gadā. Labi, tur... bet tagad, kad cilvēki mēģina, viņi netiek tūkumi. Kur ir ideja? Problēma ir tāda, ka visām tām iekārtām, kas tiešām ir strādājuši, nadziņi par īsti, pietrūks informācija, kaut kur fundamentāli kaut kas nav pateikts, kaut kas nav izstāstīts, kaut kāds princips nav līdz galam izprasts, jā, vai arī, teiksim, nu, tajos laikos bija pilnīgi cita domāšana cilvēkiem, jā, mums nebija ne interneta, ne kaut kādu, nav vispār par to runa. Tur joprojām valdīja tā mentalitāte, ka mēs tagad šito te cel, un tad man sanāks. Nē, nu tagad jau cilvēks sāk saprast, kad nu, tieši tā, tas ir tas, kas ir jāpanāk, tad, kad... Dar man gāja, ja, ar to arī viss sākās. Viens palaiž, pārējie pārties un babāh. Nu labi, tad tagad nav tad bišiņi kaut kur palicis, lai nu, ir palicis, tam, jā, bet, principā ir palicis. Nav, ir ticis, nu, tu teici 10%, ja? 10% ir īstas tehnoloģijas, es saku, es varu uzskaitīt tās, kuras... tas ir tās, kas tiešām vēsturiski strādās, jā, tur ir no sērijas tas pats leģendārais Steven Marks Toroid Power Unit, jā, kas ir tādi mazi tādi, tā kā gredzena atgādina transformators, jā, un viņš strādā, nu tas ir, lai to noviltotu, jā. Viens nav pārbaudījis.
Nu, teiksim, kā, tā replicējas. Neviens nav replicējis, tāpēc, ka nu, es negribēju dalīties ar šo te noslēpumu. Tur ir vesels, par katru no tām sistēmām var stāstīt, ir vesels atsevišķi stāsts, vesels atsevišķi noder par to, kas tur sagāja greizi, kurš ko neizdarīja. Un tās cilvēku grupas, kas mēģina tikt klāt. Jā, bet tas ir labi, jo vairāk, jo labāk, jo varbūt visus grābekļus 100%, kad izies, tad tajā pēdējā. Bet tie no tie paši šie te krāpnieki, kas... Tādā veidā ir glorificēti kaut kādā veidā, vai nē, sabiedrīgi, cilvēki tu paskaties uz to principu, kā dēlku atraduši. Paskaties uz to principu no bet tur ir bezgal daudz principu. Tur var atrast bezgal daudz principus. Nu tā. Principus var atrast bezgal daudz, bet nekārši kas to, kad... noved pie kaut kā viena galā, bet pieejas tur daudz nē, var atrast. Nē, pieejas ir daudz, bet arī variants tiešām daudz. No kā tu iegūti, ja es saku, nu, labi, jonosfēra ir viens variants, tad zemes magnētiskais lauks, kas ir tas source pats, bet galā tam nav nozīmes, tāpēc, ka tā iekārta Viņi ir tikpat parasti kā krūzīte vai kā sterling dzinējs, ja? Vienkārši princips ir ilgs viņā, bet iekārts strādā tik un tā. Tev īstenībā pat nav jāsaprot, kā tas strādā līdz kvantu līmenim, lai mācētu viņu uzbūvēt. Ja? Tas jau ir tālāk inženiertehniskais piegājiens tam visam. Jā, bet kaut kur tur ir aprakts kaut kas nav galam patrēts. Tāpēc jau mums ir šis te free energy departaments, ja, kas pēta teoriju. Man vienā brīdī likās pēc visiem šiem te, nu, ka kaut kas pazudis, bet man liekas, ka kaut kas radioaktivitāte kaut kur ir saistās, jo tajā laikā, kad tas bija tas periods, nu, es nezinu, tas mans viedoklis, ka kaut kur var būt, ir var paslēpt šis te, jo tajā periodā tieši šī te radioaktivitāte, viņa, nu, sāka kļūt Populāri pēckaru laikā. Bija, jā. Neviens nezināja, kas viņi ir. Nesāja kabatās tur radioaktīvas visādas tur štēlītas. Bija kaut kāds viens modelis, ko arī grasījās 60. 70. Kuram būtu bijis uz borta kaut kāds plutonija reaktors maziņš vai kaut kas tamlīdzīgs. Tāda smuka bumbiņa. Tad viņi aptvēra, ka ja divi šitādi saskriesies, okay, kas tur notiksies, ja es tādies priekšā. Varbūt, ka tur ir, jo tur tie procesi pavisam savādāk Galvenais, ir. Interesanti, ka viņi varēja nošildot, tātad noekranēt to radiāciju, bet problēma bija tāda, ka tie kodola dalīšanās reaktori, viņi balstās tātad uz siltumenerģiju, un ja tas siltumenerģijas daudzums pārsniedz kaut kādu noteiktu vērtību, tas reakcija aiziet raznosā, prasti vienkārši izsakoties. Ja? Un tātad viņš vienkārši izkūst, uzsprāgst miniatūru kodolbumbu, un tad no sērī, tas nav variants. Nu labi, mēs nonācām pie elektroenerģijas pie enerģijas, kur mēs varētu izmantot un nebūt atkarīgi no kaut kā. Vai tāda vispār ir realitāte? Tāda ir sasniedzama? Tāda iestarpināt, kad principā mums nav vajadzīgs tas egzotiskais gals, jo jau tagad tās ir tās tehnoloģijas, ar kurām var tradicionālām metodēm jau kļūt energoneatkarīgs. Tas ir izdarāms, tas ir visi aprēķini. Kaut kāda pirmā iemaksa, protams, ir vajadzīga, bet cik mums aprēķini rāda, ka kaut vai tāda pati fundamentāla lieta kā spirts, kas, protams, ir akcizēts un nedrīkst ražot un viss ir slikti. Pats viņš var mājās, tur ko darīt, cik patīk. Jā, bet ja tā, tad ir labi, es nezinu, kā tur tie likumi ir. Pēc likuma ir, ka mājās tu pašpatēriņam tu var taisīt, cik tu gribi. Bet ko nozīmē? Nu, okay. Jā. Realizēt to arī, man liekas, tur bija tā, ka tu kā mājasaimniecība to arī var realizēt viņu, bet nu, tas, ko tā, tu pats saražu. Tā laika cīņa, tad mainās, mēs paši neesam Jā, tur var papētīt, protams, bet es domāju, ka mājas apstākļos priekš sevis tu var taisīt, cik tev patīk. Redzi, mums aprēķini rāda tā, ka ja tev ir kaut kāda mājasaimniecība lauka māja vai kaut kas tāds, un kaut vai maziņš hektāriņš zemītes ārā un viss kaut kas tāds, tu mierīgi vari to spirtu saražot sev pat pietiekami, pat neefektīvā tajā variantā ar pašizmaksu kaut kādu 60 centīmu litrā. Bet jāstrādā būs. Jāstrādā būs, protams, visur ir jāstrādā. Bet strādās mēs negribam, mēs gribam, lai pats ietek tur kaut kur. Jā. Lūk, tas ir viens no variantiem, pie kā mēs arī tā kā strādājam, ko mēs pētam, kā to visu automatizēt un padarīt maksimāli automātisku un efektīvu. Ja? Tā viena ideja to spirtu saražot tik daudz, lai ar viņu kaut ko kurinātu. Brauktu. Ja? Brauktu. Tīru uz braukšanu, jo pasties, tā kā Meksikā vai Brazīlijā cukurnīca. Jā. Redz, ko tas dod. Pirmkārt, tu paliec energoneatkarīgs, otrkārt, tas attīsta lauksaimniecību, akal tur cukuru pietas topinambūras vai vienalga, ko audzēt, ja, kam ir spirta saturs. Tā ir skaitā, starp citu, arī latvāni. Latvānim ir ļoti augsts cukuru saturs, starp citu. Tas ir variants, un tiklīdz tu to automatizē jau tā, ka tu to degvielu savā tehnikā jau izmanto, lai to visu automatizētu, lai novāktu tos vienalga topinambūras vai ko, tad tā pašizmaksa krītās vēl vairāk. Un kas pāriet uz spirtu, tas atpakaļ uz benzīnu neies. Bet visi mēs netiksim pie tā spirta, tāpēc, kad visiem tāpēc nebūs hektārs, un vai kāds padalīsies, kam būs hektārs. Ja kaut vairāk procesu, nu taču izstāsta. Bet ja kaut
ir maza, jā, ja kaut kā ir maza daļa, nu, lauksaimnieku vai kas pāries uz šito te, nu, tas jau vien jau būs liels atspēriens jau cilvēkiem. Un tagad rapsi audzē un spiež eļu un taisa dīzeli. Nu, tas nav efektīvi. Tas nav īstenībā. Pie tām rapsi nevar audzēt divus gadus vienā un tajā pašā zemītē, tur vai viņš izsūc no zemes tos materiālus, kas viņam ir vajadzīgi, viņš otru gadu neaug, tātad tur jāaudzē kaut kas cits. Es neredzu tur nekādu potenciālu, tur tā pašizmaksa īsti, nu, labi, nu varbūt kad sanāk izdevīgi, bet nu maz, man neliekās. Ja, ko tu es varu liet savā benzīna dzinējā spirtu? Benzīna dzinējā var liet spirtu. Zviedriem ir sābi, ja, kas iet uz E85. Ah, jā, viņiem taču tā un lētāk. Tur stipri lēt 30% tā degvielu. E85 ir tātad 85% spirtu, 15% attiecīgi benzīns. Un tad ir E100, kas ir vienkārši spirts. Tātad spirtam ir zemāks satikšanas siltums. Tas nozīmē, ka un viņš arī, teiksim, nu, jāpamaina tas degvielas un gaisa attiecību. Tātad jāieregulē ātrāk, nu, aizdedze. Tad ir jāpamaina sistēmā termostāts, tāpēc ka viņš, nu, tātad mazāk siltuma dod, tātad vairāk pa mazo loku jādzinā pēc tam pa lielo. Tad ir jāskatās uz dzinēja kompresiju. Tāpēc ka vienkārši viņam ir, nu, augstāks tas oktāna skaitlis. Nu, un plus vēl pats pārējais, tas kad, nu, jāskatās uz to, ko viņš korodē, ko viņš, teiksim, šķīdina, viņš nešķīdina kaut kāds gumijas, nu, teiksim, caurlīdz kaut kādas tādas lietas. Tas bija savā laikā, man pirms mēs pat visi tā bijām rietī pazīstami, man bija šāda doma vecu Audi kupei pielāgot. Viņai bija mehāniskais sprits, viņai to visu varēja regulēt, tur bija izdomāts, jāgo, ņemsim melas, kas ir, nu, tātad cukura ražošanas pārpalikums, tad tur ir kaut kādi 50% cukura. Tagad ar šo te procesu, kad mums ir padomā, no viņi tiešām varētu dabūt ārprātīgā efekta aktivitātei spirt, bet jau tolaik ar parastu destilātoru bija sarēķināts, ka kaut kādi, nu, tolaik degvielu maksāja tikai 95. Maksāja kaut kāds, man liekas, 45-48 centus, mums apmēram tikpat maksāja spirts. Un šobrīd, ja tā patiesa aina ir tāda, ka spirts joprojām maksā 45 centus. Ir rūpnīca, kur Rīgā iecevā ražo šo te bioetanolu. Un, ja nemaldos, viņi arī kā piedevu, man liekas, pārdod statu. Jā, bet tur ir tā fīča, ka kā piedevu, bet ja mēs, teiksim, braucam uz... Mums kaut 10% atļauts, jā, 10%, tas ir tā nosacība, tas ir smieklīgi, tāpēc, ka nu, tas E100, nu arī, ne tikai tas, ka tur CO2 neitrālotā, bet viņam vienkārši mazāk ir tie ogleti uzdeģi, viss šitais te aiziet galīgi. Tas bet beigās izrādījās kā, ka rūpnīca tā kā ražo bioetanolu, bet pamat produkts, kas beigās sanāk, viņiem ir ar augstu proteīnu saturu, teiksim, lobarība beigās sanāk. Ja? Tas ir tas, uz ko viņi reāli nopelna. A bioetanols ir tāds papildu produkts. Tur jau arī tā papildus izdevība, tāpēc jau arī tiem, kam ir kaut kāda lauksaimniecības, kaut kādas zemnieku sētas, ja, tiem tas ir vēl papildus ienākuma avots, ja viņiem lobarība paliek pāri. Tas process mums pavisam vienkārši, bet pirms tam es gribētu pieskarties tajā vēsturei. Ir te dažādas konspiratīvas teorijas par to, kāpēc, piemēram, Amerikā bija tas sausais likums un principā beigās sanāk tā, ja palasa visas tās publikācijas un vispārējo, kas internetā par to ir rakstīts, tad sanāk, ka tā pamata ideja tāreiz bija tā, tāda, kad mašīnas bija vēl salīdzinoši jaunums tajos 30. Gados. Nu, viņas bija nekvalitatīvi gāja, degviela sadega nepilnīgi, uzdeģi un viss kaut kas tāds. Un kādi jautri cilvēciņi vienā brīdī konstatēja, ka nu, tomēr spirtu, tomēr tā mašīna iet jēstrāk, sadega pilnīgāk, stabilāk un tīrās tas dzinējs. Ja? Un daudz sāka braukt uz spirtu, jo tajā laikā zemnieku saimniecības bija apmēram kā mums tagad benzīntanki. Ja? Visi ražoja, visi bija korekti. Un tad, nu, redzot, kādam tas nepatīk, un tāpēc es domāju to sauso likumu ar iegāns, tu redziet, tas ir slikti, cilvēki nodzerās. Rezultātā iegūt cilvēki nodzerās vēl vairāk un sāka mafijas darbības un viss kaut kas tāds. Tā kā sausais likums arī būtībā ir, un ko pēc tam akcizēja to visu un tā tālāk. Tā kā nu, sausais likums ir viens no variantiem, kā mēģināt to tā kā, nu, neļaut. Ja? Un es pieļauju, ka nu, ja cilvēki pietiekami daudz sāks šitajā virzienā, iet, varētu būt arī kaut kas, bet nu, ne sausais likums, bet šis tā kā varētu būt viens virziens, viens kā no. Kļūt neatkarīgi. Tas ir viens no, ja vēl pieliekam klāt gazifikāciju, kas ir ļoti efektīvs process, vecu biomasu pārvērt gāzē un ražo no viņa siltumu un elektrību. Nu jā, ja, nu, to, ja man, to pilnībā izstrādā. Nu, piemēram, manā dzīvokli, nu, vai ņemam dzīvokli, vai kaut kādā privātmāja, ja, kaut kādā Rīgas rajonā. Šīs tehnoloģijas vairāk piemērotas tiem, kam jākam ir piemājas saimniecības, vēl kaut kas, vēl kaut kas. Tiem, kas dzīvo dzīvokļus, tu tā piedod, bet viņiem būs šis te eksotiskais bet gals. Bet tev neliekas, kas ir eksotiskais gals? Nu, tās ir tās te... No mazas kastītes nāk ārā tīrs ēters. Es gribu tā. Darbojās mīlestību. Kuris var tādu kastīti dabūt? Un ārā dod, teiksim, 15-20 kilovatus, cik tu gribi. Kā tāds kastītes parādīsies? Ir prognozes vai... Nav prognozes. Vai ir izmēģināts, kurā virzienā tās... Es varu pateikt tikai to, ka viņas parādīsies, tas ir absolūti neizbēgami, bet kad?
Ui, bet tad, ne, es gribētu sagaidīt tādu, un stāstīt, es gribētu sagaidīt tādu momentu, jo sabiedrība būtu ļoti interesantā pārmaiņa. Bet tādā. Vienlaikus ir jāsaprot, ka tas ir jāpalaiž. Tas ir jāpalaiž ārā. Nu, viens no ļoti, ļoti fantastiskiem. Nu, jau, man liekas, cilvēki to ir sapratuši. Nu, vairums fórumos, kas ar kaut ko tādu saskarās. Jā. Bet vienlaikus ir vajadzīgs arī zināšanas. Te bija viens tas variants, ja, ka mēs noķērām, ir tādu internetu leģendu kā panācu. Jo, to teikt, viņam bija šis ģenerators. Principā arī princips ir zināms, kā viņš strādā. Bet tātad tas, teiksim, tas nu, organizatoriskais, viņiem tas tāds bija ārprātīgs, ka viņš... Mētājās no vienas valsts pie citas valsts, katrā valstī tika tātad mēģināts noslēgt līgumus, tad no tiem līgumiem beigās. Kaut ko jau viņš realizēja, savu, ka Turcijā mēs dabūjām līdz šeit, Turcija arī Turki viņu uzmeta, savāca patentus, līdz ar to viņš, mēs viņu dabūjām līdz Latvijai, mūsu kolēģi viņu dabūja līdz Latvijai reāli, viņam pats roku paspied, bet tas tev, tas nenozīmē, ka ja tu cilvēkam paspied roku, viņam patīk dzert vīnu, bet tas tā. Un tas nenozīmē, ka pat ja cilvēkam tu paspied roku, ka tev kaut kas būs. Galā no tā bija pilnīgi čiks, jā. Cilvēks jau bija aizgājis stipri par degradācijas līniju. Vai nu tā ir nauda, vai nu tie procesi, kas tur notiek. Man nav īsti. Nu, labi, tad nav rezultāts. Nekas iedzīgs no viņa nebija. Bet iekārta, kas viņam ir īsti, nu, tur man nav komentāru no šobu. Tā iekārta tiešām. Nē, viņš tur regulāri ik pa brīdim izmet visādas demonstrācijas. Demonstrāciju video, jā, tos mēs arī esam savākuši. Vienīgā nelaime attiecībā ar viņām ir tāda, ka viņas nav mobilas. Viņas kā izskatās pēc tās teorijas, nestrādās augstāk par 8 metriem virs zemes. Tīri paša procesa dēļ, ja, tātad viņš balstās to, ka viņš, ja viņu pacēlas augstāk par 8 metriem, tad viņš sāks izstarot nu, tātad radiofrekvenču spektru, un pirmais, ko tu dabūsi, ir elektronisko sakaru direkcija ar saviem triangulācijas busiņiem, ja tu vienkārši slāpējas nost visu signālu. Jūs mums trokšņojat jau mēs cilvēki. Jums ir FCC, un tur tie rūli, jums viss sakrīt, nesakrīt, jums sorry, shut it down. Bet visādi citādi, jā, viņa ir vajadzīgs fizisks zemējums, bez tā viņa nestrādās, diemžēl. Tas ir viens variants, jā, bet ir vēl vesela čupa šāda te iekārta, kas tiešām, kurus var attīstīt. Nu, ko tur vienkārši piebilst? Tas jāstrādā ir, un mazliet viņa tomēr, jā, bet nu, ir vajadzīgas zināšanas fizikā, es nezinu, elektrotehnikā, elektronikā un tā tālāk, tā tālāk, tā tālāk. Bet varbūt, ka tiešām otrādāk nav vajadzīgs, jo tās zināšanas, kas ir, viņas bišķiņ ne uz to pusi. Diemžēl, šīs konkrētās iekārtas variantas, tur ir kur tik cilvēki visi nav mēģinājuši. Tur ir fundamentāla matemātika, tur nevar tā, es jūtu, tur ir enerģija, un es tur saspiedīšu kaut ko, un tūlīt būs. Nebūs. Tie ir tas foršais jautājums. Tiešām. Tā vai ir. Pastāv pretrunas starp tās augtajiem alternatīviem eksperimentu rezultātiem, klasiskajiem procesiem, kas aprastīt grāmatās un ko pasniedz skolā? Nē, šī te alternatīvā, nu, teiksim, zinātne, ja, viņa ir tās klasiskās zinātnes tā kā sastāvdaļa, viņas iet kopā, viņas slēdzās. Bet tas nav teikts, ka visa klasiskā izpratne ir pareiza un korekta. Nu, teiksim, šobrīd tur, nezinu, Šveicē, tur tas lielais hadronu pātrinātājs, ja, kur viņa pēc būtības, mēģina noķert aizvien mazāks un mazāks un mazāks daļiņas, jā, un tur... Paka, es to pārtraukšu, nesen es izlasīju rakstu, kur ir, nu jau, teiksim, ja tajā gadījumā tas pātrinātājs ir, es nezinu, cik hektāri, ja, nu, tad ir uz galda laboratorijā aparāts jau izgudrots, kur līdzīgs, jā. Man liekas, bija... Es lasīju arī, jā, tagad to pašu var izdarīt arī mazākos. Lokāli, bet princips ir tāds, ka viena no teorijām saka, ka tas ir bezjēdzīgi, ka tu tās daļiņas tur ir dalīt, un tur viņas tikai augst skaitā, mm-hmm. pēc būtības viņas ir dalīt bezglīgi, un tas tev nekādā veidā nepalīdz izveidot kaut kādu vienotu izpratni par to, kā tad viss šis strādā, kā viss šie procesi. Un tāpat laikā, teiksim, a kas ir gravitācija, a kā tas strādā, kurš to jau neviens nezina. Jā, bet to neviens, un to nezin tāpēc, un to nevar saprast tāpēc, ka tajā modelī īsti nevar tā kā lāgas saviem. Tāpēc laikā eksistē citi alternatīvi modeļi, kuros tas viss ir ļoti vienkārši un skaidri saprotami. Ja, teiksim, mēs domājam, ka gravitācija ir spēks, kas velk... Nu, šis tad... ir sociālais faktors noteikti, jā. Jo tās visas zināšanas, ko izsaka matemātika, viņas nav salīdzināmas ar dabā notiekošo procesu, ko tu var novērot. Ja? Tur ir pieņēmumi, tur ir jā. Kaut kāda aprēķina, tur ir vai vēl matemātika kaut kas... ir valoda, tas ir ļoti labs. Viņš skaisti apraksta tie vienādojumi, ko jūs tur rēķināt no sērijas, tas apraksta. Līdzīgi kā mūsu valoda, mēs viņu izmantojam, teiksim, sociālajai komunikācijai. Matemātika apraksta procesu, viņi tev pasaka, šitais objekts kritīs šitā, ja tu viņam palielinās diametru, viņš nekritīs vairs šitā, bet tā, ja tas, mm-hmm. tas ir valoda. Tad, kad tu saproti to valodu, tad tev ir rodas izpratni to, kā tas process īstenībā strādā. Un tā, kad tu saproti, kā tas process strādā, tad tu to var izmantot savā labā. Tā jau nu, jā, bet ir jau kā, kad ir lietas, kad, nu labi, tu saproti, kā saule spīd, jā, bet tu nu, ne līdz galam tomēr... Nu, izprot, kādas tās miedarbības tur ir, jo tu viņus nevari... Jā, vai, bet ir kaut tik liela, ka tu tā nevar veikt, tu tikai var pieņemt, ka varbūt būs tā, varbūt būs tā.
Jā, ir lietas, kuras tu nevari, nevar pārbaudīt. Lietas, kur nevar tiešā veidā, bet tu viņus var pārbaudīt netiešā veidā. Teiksim, nu, klasiskais piemērs ir tāpat tumšā matērija. Jā. Mēs, viņu nevaram, mēs viņu nevaram pašu tā teikt aizsniegt ķepņā, bet mēs redzam, ko viņi dara. Teiksim, jā, ka viņi ir milzīgi, teiksim, milzīgs gravitācijas lauks. Mēs neredzam, kas to gravitācijas lauku izraisa, bet mēs redzam pašu. Mēs zinām, aha, bet tur kaut kas ir. Viss šīs te free energy iekārtas pēc būtības darbojas no enerģijas, kuru mēs pazīstam kā laiku. Tas ir, citiem variem sakot, tas, ko viņas transformē par elektroniju. Tā ir viena no teorijām. Tā ir viena no teorijām. Ir telplaiks pats, to bišķi. Viss šeit mums apkārt satura enerģiju un piekam tādos apjomos, ka to ir vienkārši prāti neaptveram. Jo mēs tagad paskatāmies, ka šitais staro, viņš staro enerģiju, tie fotoni, tie elektromagnētiskā enerģija, viņi te sadurās un kaut kur paliek, ja, nu tā prastrunājot. Jebkas, visas zvaigznes, saules, viss, mēs taču arī no planētas Zemes savus satelīta kanāls arī starojam nafīgi visur prom, ja. Tums, jā, telpa, pēc, pēc definīcijas, jā, pēc definīcijas sanāk, ka telpa satur enerģiju, nu tā ir ļoti daudz kas balstīts. Un tad jūs pieredzi, kas ir tas visdrīzāk, teiksim, tas virziens, ot, kur jūs esat, kas jums ir izkristalizējies? Kur ir tas, kur ir vistuvāk, kad iekārtas, varētu paņemt? Iekārtas izgudrotājus un, un vārdus un, un, un tā tālāk? Nē, nu kaut vai principi, principi, principi vai... Principi visur, man liekas, ir vieni un tie paši. Fundamentāli. Atšķirās tikai, atšķirās tikai, kā tu to izdarīsi. Piemēram, nu, tu taču vari troksni taisīt dažādos veidos, ja? Nu, piemēram, ja? Nu, vai kaut kādu noteiktu frekvenci. Tu viņu vari bungas sitot, tu viņu vari ar tumbu taisīt, visādos veidos. Ir tikai, bet fundaments jau viens un tas pats, tā ir vibrācija, ja tā ir jāsasniedz. Un princips ir stāvviļņi. Visticamāk, mēs tā domājam, ka tā varētu būt, neesam jau nekādi eksperti, bet stāvviļņi un tā stāvviļņu manipulācija stāvvilni, viss. Un stāvvilni ļoti viegli var nodemonstrēt, ja mēs te nonāksim pie cita jautājuma par mēs jau esam nonākuši tā tālāk, bet nu, tad, es nezinu, parādi, paņem. Kas ir stāvvilnis? Stāvvilnis ir ļoti vienkārši iedomājies tagad ot, stienis, ja, nu, stienis, ja viņam uzsit, nu, varbūt nedaudz kaut ko dzird, ja, jo tas ir vilnis, kas kustās šitā te, vai ne? Un šitā te viņš tur aizvibrē. Nekā, bet kas tagad notiekās, ja mēs to vilni, ja mēs gribam dabūt vilni, kas kustās šeit, pa tieši pa vidu, no šitē, uz šeit, apakaļ, šurpa, turpu. Un tādā veidā, kad šeit veidojās viļņa maksimums, un šeit veidojās nulles punkts. Atrodi punktu vidējo. Nu, šitā nobalansē, jo tas ir svarīgi. Ja nebūs punkts, tad nekas nestrādās. Tātad, ja tu atrodi to punktu, un tur tu viņu arī turi nu, ir, pirkstos. Ot, šā, turi. Reku, tev vajadzīgs bišķiņ kanifolijas. Tas viņš nodrošina to, ka ir bišķiņ lipīgs paliek tas viss. Ja. Un attiecīgi, pagaršot ja es šitā Nu, es nezinu, kas notiek. Ja es uzdāvusu tikai tā patās, var dzirdēt, kāda ir skaņa. Kāds ir troksnis, ja? Kāds ir troksnis, to var dzirdēt. Nu, ir dziesmiņa, jā. Un tas ir šitais šķērs vilnis. Aha. Bet ja mēs dabonam garan vilni, tad notiek kaut kas cits. Mēģini šitā nobraukāt pa viņu. Nu, tūlīt būs, jā. Nu, dzirdi kāds troksnis. Okay. Forši, klausies, nepārstvēt stikli, neizsprāks ārā. Varbūt. Un redzi, šeit tu uztaisi vienu metru skaņas viļņu, nu, skaņas viļņu frekvenci, viens metrs, ja, cik viņš izplatās, tas ir pilns vilnis. Savukārt, ja tu uzliec roku vēl pusē no šeienas pilnā dalītājā, tad tu dabūsi vēl augstāku frekvenci. Dzirdi? Oktāvu, jā. Jā, bet viņi jau ir vājāk, tāpēc, ka tas jau vairs nav pamats, bet tā ir harmonika. Tātad šī mums būtu mācība par skaņu, par viļņiem, jā, un par vibrāci, harmonikām un to, kā tas, teiksim, iekļaujās, jā, teiksim, nu, tajā lielās un mācas skolā. Tā, pēc jūsu domām, jūsu uzskatiem un jūsu pieredzi, tad, teiksim, šī te pamat būtība ir tas pamatā, kur varētu meklēt to enerģētisko sastāvdaļu. Manipulācija ar šo, jā. Paņemt, tā ideja ir tāda, ka ir divi tipu viļņi dabā. Vieni ir tā saucamie skrējviļņi, ja tu viņus redzi, teiksim, nu, kaut kur osciloskopā vai kaut kur, viņi skrie. Šie viļņi pēc definīcijas pārnes enerģiju. Viņi ir nevis tie, kas sevī tā kā viņi uzkrāja, bet viņi viņu staro prom. Un stāvvilnis ir pretējais fenomens, kas arī tiek panāca pie vienas specifiskas frekvences, kur visa enerģija tiek uzkrāta. Tev ir kaut kas, kas ir, nu, teiksim, šajā gadījumā tas būtu magnētiskais lauks, attiecībā ar kopenādas iekārti, ja, kur tā enerģija tiek uzkrāta, un tad to viņi var manipulēt un likt iedarboties uz kaut ko citu. Kas tad tev galā būs tas, kas tev dos to enerģiju. Tā ļoti vienkārši aprakstot. Tālāk jau tad tur jau pieslēdzot klasiskā elektrotehnika, ja, tur Faradeja likumu un tā tālāk. Arī tajā pašā Kapanadas iekārtā, ja, kur cilvēks, kas viņu atšifrēja, parādījās formā atšifrēja, viņš arī teica, 99% dāgie draugi būs klasikas, un ja jūs nezināt klasiku, jūs nekur tālāk netiksiet, un tad tas viens maģiskais procents, tas būs tas saldais ēdiens, ja, kas tad nu, vienkārši kas nebūs tā kā klasikā darīts. Ja. Jo par cik klasiskā elektrotehnikas teorija, viņi nav bāzēti uz ētermodeļu to, ka telpa satura enerģija. Tas nozīmē, ka viņi
a priori jau pasaka to, ka tu nevari dabūt ārā vairāk nekā tu liec iekšā. Bet, ja realitāte ir mazliet citādāk, tad nu, arī veči jums tā teorija mazliet jāpakoreģē. Ja. Ko es pats saskāries ar siltumsūkņu principu, tas ir tas, kas tas ir, silums, tas tas ir tieši tur, tas pats kur reāli tu dabūsi. Nu, it kā liekas, ka nu, kur tad tu dabūsi vairāk. Bet tu jau vienkārši apvieno divas vidas un paņem no vienas vidas bišķi vairāk. Jā, nu, te, vat, šī ir korektā teorija. Tas ir tā darbojas visas over unity, jeb mužīgi dzinēji. Viņiem ir nevis viens inputs, ja, ko mēs, teiksim, ieliekam paši un tad mēs ārā dabonam, bet viņiem ir, tev ir viens, teiksim, viena tā enerģijas apjoms, ko tu ieliec iekšā kā elektrisko enerģiju, un ar to apjomu tu pārsūknēs siltumu no vides un dabū galā vairāk. Tas nozīmē to, ka viņi nevar pārveidot vairāk kā 100% no tās enerģijas, ko viņi pati paņem, bet tā pašā laikā liederības koeficients tikai nosaka attiecības starp to enerģiju, ko tu dabū ārā un to, ko tu pats esi ielicis, nevis ko tu esi savāds no vides, bet tikai to, ko tu pats esi. Tātad šajā gadījumā tavā analoģijā tas būtu tā elektrības, tas elektrības apjoms, ko tu esi samaksājis. To, ko tu paņēmi no vides, for free, tu vari paņemt, ņem. Un tieši tāpat jebkura cita enerģija atrodas vidē, un tas ir tikai jautājums par to, kādā veidā un cik efektīvi tu viņu var no turienes paņemt un no kurienes tu viņu ņem. Un kādā spektrā, kādām frekvencēm, viss jau ir frekvence principā, gan siltums, gan gaisma, gan skaņa. Mēs esam ar viļņi, mēs esam sastāvam no viļņiem. Nu kā, savā es laikā arī, tipiskais piemērs, jā, bija vecās radiostacijas, jā, inženieri zināja, ja es tagad rekuru radiostacijas tornis, ja es tagad uztinu spoli, pielieku spuldus, tā spuldus pīz no tā radiotorņa enerģijas. Nu, pirms tu zodz enerģiju no radiostacijas, jā, bet pēc būtības, a tev tā kas? Kā, tu klausies radio? Tev tā kas, tev man ir spuldus nepūtīt, tas no kurienes tas nāk, man tas neinteresē. Padomju laikā arī variants, ja es tep lielajām elektrolīnijām uztinu. Jā. Vādus, jā, un ir bijuši čalīši, jā, ka šitās jau siltumītes apsilt, nu, ko, nu. Tas, ka elektrolīnijās jau tāpat ir zudumi uz kaut kādiem 30%, tas arī viss ir ierēķināts. Tarifo tu visi zini, ja slapjā laikā pastaigāja dzim augstpriegumu vadiem, paskatījies, kas tur notiek, kas tur jau to koronas izlādi, ja to vilo, to tu šo redzēji. Nu, skaņa jau vien tur ir dzirdēt, kā viņš tur... Jā, tas viss ir kaut vai skaņa, tas ir mehāniska vibrācija pēc tam, tad jau pēc definīcijas tur ir zudumi. Ja, nu, līdz ko kas, jā, tas uzreiz nozīmē, tas ka tie ir zudumi. Tas nenozīmē, ka mēs kādu aģitējam uz to, ka ir jāsauk šādā veidā enerģija, bet nu... Tā arī brīvā enerģija, ko jā, mēs iesliecīs. Jā, nu, serīgs, visi Tā. Kas tas paparātiņ, ko jūs atnesāt? Tā, tas ir eksponāts, kas ir brālis tā kā iekšdedzinējams. Bet tas varbūt skolās jārāda. Oj, tas būtu noteikti skolās jārāda, tāpēc, ka tā ir, nu, teiksim, tā senā aizmirsta tehnoloģija, tā tad arī aizpagājušā gadsimta izgudrojums, līdz tekus iekšdedzinējam, un šim te savā laikā paredzēja dižu nākotni, Tvaika dzinēja aizstāšanā. Mm-hmm. Kā tas gadījās, ka ne, mēs šobrīd ar benzīnu dzinējiem un dīzeļu dzinējiem braucam. Bet tas ir siltums, jā? Tātad... Jā, tātad ārdedzes dzinējs, saukts arī par Stirling dzinēju, un tas princips ir tāds, ka viņš darbojās uz gāzes, teiksim, ietaupību dažādās temperatūrās. Tātad jūs zināt, karsta gāze izplešas, augsta gāzes tātad atdziest un caraujas. Čau klāt. Pārbaudoju. Ir. Nu, ļaujām viņam uzsilt. Un tad doma ir tāda. Viņam ir divi cilindri, visa sadegšana notiek ārpusē. Un vienā cilindrā tātad gāzes, tātad karstās gāzes nemūs spirdzdeg šobrīd. Karstās gāzes tātad cildu šo stikla cilindru, gaiss izplešās un to virsulīti pabīda tā kā prom. Un tāpat laikā otrā cilindrā notiek pretējais process, ja, kur gāze tiek kompresēta un viņa, teiksim, atdotos. Viņa atdziest un saraujās. Jā, viņa atdziest un saraujās. Lūk, un tad tas dzinējs darbojās uz šīs te gāzes nu, izplešanās un saraušanās pēc starpības. Šajā laikā viņa ir spējīga veikt mehānisko darbu. Un tā, ka šitais iesils, tad viņam to arī būtu jādemonstrē. Mums ir nokā, viņš mums iet, un grib iet. Viņš demonstrējā. Nu, okay, tev. Pagaidīsim, kamēr uzsils jā, paiet kaut kāds laiks. Tā ideja, laiks. Ka viens ir jāsilda, un otrs ir jādzesē. Jo tu vairāk dzesē šito, un jo tu vairāk sildi šito, ja, jo efektīvāk tas dzinēji strādā. Nu, protams, kaut kādās robežās. Par izglītību runājot arī, nu... Es arī bet kas, teikam, kas šajā te eksponātā ir princips, ko var... Gāze izplešanās. Jo lielāka temperatūra jau gāze aizņem vairāk telpas, un viss tas ir fundamentālais princips, uz kā tas strādā. Un ja tu, ja skolēniem skolā rādītu vairāk eksperimentālus kaut kādus uzskatus materiālus, kā piemēram tie paši dziedošie stieņi un šāds Stirling dzinējs, un vienalga ko, ja, tad uzreiz viņam rastos interesi, bet ja viņam pasniedz savu teoriju tikai, kad tas tur saskaņā ar to, tur pieliekot klāt kaut ko tādu, aprēķinot pēc tādas un tādas formulas, nu izveidojās. Tas, nu, cilvēkiem nu, ir vienāds vizuālais uztvers, tas vajag praktisko. Mēs varam ilustrēt ar ļoti interesantu piemēru. Savā laikā mēs tad braucām uz vienu mazu
skoliņu, Ērgļu novada Sausnējas pagastā, laikam tas bija. Un, nu, arī mums tur jāsniedz lekcijas, jāparāda mazajiem, kā tad tur kas kā. Nu, 1. līdz 9. klasē, kā laikam, bija interesi no, tās tur citi. Tas būs pats interesantākais, tā, laikam no 5. līdz 9. vai 4. nav svarīgi. Un tātad, nu, mēs tur atbraucam, uzstādām eksponātus, un tad pienāk skolotājs, viņš saka: "Jā, bet mums te ir baigie huligāni, un viņi noteikti jūs neņemiet viņus vērā, viņi jums traucēs, bet jūs neņemiet vērā." Un mums ir ļoti interesanta ierīce līdzi, ja, kas ir no sadarbības partneri, tā var teikt. Cēsu zino, ja tā tad, nu, zinātnes centrs. Jā, jā, jā. Pauls Irbins un kosmoss un viss pārējais. Lūk, un mums ir interesanti iekārti, kas tā tad, kas tiek uzlikt uz tā tad uz galvas, tur ir elektrodi, viņi skatās elektromagnētiskos signālus tev, un tev ļoti interesants uzdevums. Tev ir divi īstenībā, divas spēles ekrānā. Viena ir laikam viena ir jāuzspridzina muca, un otra ir jāpaceļ gaisā bumba, nu, spēlē, ja. Un kā tas ir jāizdara? No saprātu, tātad mainot smadzeņu frekvences, kuras attiecīgi tātad sensori nolas, un tas ir jāizdara. Un kā tas gadījies, ka nē, tie Delveri ir tie paši viszinātkārākie, un viņiem vislabāk sanāk uzspridzināt tās mucas un pacelt tās bumbas, ja, un vienkārši, un tas ir fundamentāls eksperiments, tur no sērijas, ja, tur tāds čalītis ārkārtīgi, nu tāds, jā, mēram. Un viņš bliv, kas man šeit jādara, pacelt to muci ir gaisā. Ja? Viņi ir tik īstenībā zinātkāri un nekādas problēmas, jo viņi neradīja, absolūti nemaz, ja? Bet viņi bija pirmie, kas gribēja HHO gāzes burbulīt iemest degošo saju. Viņi ir tie paši, nu, teiksim tā, viszinātkārākie un gribu teikt visperspektīvu, bet apmēram, viņi nav huligāni, viņiem tikai vajag, viņiem pat garlaicīgi tas, ko jūs viņiem pasniedzat skolās. Jā, rada ir interese, un tādi eksperimenti ir tie, kas var radīt interesi, piemēram, ko tu atceries no fizikas stundām, ko tu atceries visvairāk? Nu, man ir paveicies, jā, mums bija ļoti labs fizikas skolotājs, un, teiksim, eksperimenti, ko viņš rādīja, nu, pārsvarā viss, kas ierakstīti mācību grāmatās, tika plus mīnus parādīt. Tā ir skaitā pat lāzers, ja, caur tas bija, laikam, advancētais vidusskolā, ja, pasākums, ka caur dūmiem lāzeru gaismiņu rādīja. Ja. Nē, nu, man bija... Nu, redzi, nu, tas tagad smieklīgi, ja, bet mums tajā laikā tāds lāzers, nu, nebija tā baigi pieejams. Un... Nē, nu, tur jau tā lieta. Nu, šobrīd, jā, okay, lāzeru pointeriši, bet tu sāci jautāt, kā tad tas īsti darbojas, tur redzi, kurš zina. Tā, ka tev parāda uzskatā modeli, cilvēks jau sāc. Neviens arī tagad nezin, man liekas, pārsvarā skolnieks vai cilvēks. Tas vienkārši ir rādi interesi, ja. Es arī, piemēram, no skolas atceros, mums vispār bija ļoti maz uzskats materiāli, ja. Nu, naudas ir tik, cik viņas ir un tā tālāk, bet nekas jau daudz īstenībā nav vajadzīgs alumīnijas stiens, lai radītu interesi par skaņu, ja, un tādām lietām. Un cik es arī atceros tikai to, kur reāli kaut ko rādī. Ķīmijā formulas, kaut ko tur savienojot, kaut ko iznāk bāzes un daudz gāzes un kas tur vēl, ne? Nu, kas tad, es to neatceros, man tas neinteresē. A savukārt, ja man parāda, o, re, kur šito te, kas tas tāds bija, magnīs, kālīs, ne kālīs, kālī gabaliņi iemet ūdenī un šitur šprākst un viss tas ūdens paliek sarkans un viss notiekās. O, kas tas ir? O, jā, uzreiz ir interese. Tas pats, ko mēs tas izpildās, šis likums sakarība izpildās fundamentāli visu laiku, ja visur. Kur tev ir kaut kas, kur var pataustīt, pieskarties, pamēģināt? O, jā, tur ir miljoni. Tad mums ir YouTube un viss pārējais, ja, kur ir eksperimenti. Šitais jau arī noskatīts YouTube, ja tā godīgi. Mēs paņēmām vienkārši. Bet tas ir patiesībā tā trešā smadziņa daļa manā uztverē, tas internets, ja, tātad tur tiek informācija tik daudz uzkrāta. Viņš fundamentāli maina spēles noteikumus. Viss šīs lietas, viņš jau nenāk no skolas, viņš nāk no interneta šobrīd. Tas ir internets, tas, internets, tur tiešām ir to sēnalu tik daudz, kad jāprot ir atlasīt. Bet tas arī mākslas grāmatā, ja kurā grāmatā, un tas ir to, nu, tā ir prasme, tā ir vesela prasme. Bet pats vot tāds kodolīgākais, manuprāt, ir tas, es gribētu vēlreiz tātad, nu, tā nofiksēt. Tātad faktiski tas, kur ir tā sakne, no kurienes var izvilkt šo te, kur cilvēkiem rakt, nu tā doma, kur viņiem rakt. Tur tajā, mēs jau par to runājām, jā, it kā, bet tātad viļņos, jā, viļņos, stāviļņos. Protams, jāskatās, kā dabā tas viss notiekās, piemēram, tas pats Schaubergers, viņš arī dabu pētīja tikai ūdens plūsmas, upes un tā tālāk, cilvēks, ja, un pēkšņi šķīvīšus uzbūvēja un visu ko, pēc tiem pašiem vortex principiem, tur jau tie paši stāviļņi, viļņi vien ir, ja, tas pats notiek ūdenī, skaņā, gaismā, visi, principi, visur ir viena tāda paša, tāpēc, ka viss ir fraktāls, ja. Viss ir vilnis. Viss ir vilnis, nu, līdz ar to, nu,
Tur ir jāskatās, bet es arī gribu pateikt, ka nav obligāti. Nav obligāti jālien tajās egzotiskajās lietās. Tur ļoti daudz jāsaprot un daudz jāzina. Un līdz ar to tāpatās līdz galam nu, nevar to īsti vēl vismaz zināt. Ja? Nu, tu vari daudz eksperimentēt, daudz laika un naudas iztērēt, bet tikpat labi tu vari ieguldīt to naudu jau zināmās lietās. Tajā pašā gazifikācijā, spirtā, tajā pašā metanola ražošanā no CO2 un tā tālāk. Tur ir tehnoloģiski tāpat ir pirolīze. Ja? Mm-hmm. Nu, tā ir ļoti vienkārša lieta, tikai informācijas par viņu. Vēl joprojām internetā ir diezgan maz, un tā ir liela problēma. Tikai ja no saka... praktiski tādiem hobi, nu, teiksim, cilvēkiem, kur hobi līmenī veic pētījums un dalās ar šo informāciju. Nu, praktiski jā. Un, nu, un reti, laika... kur es rakājos ilgi un dikti pirms kaut ko uzsāku, un es atradu materiālus, kur tieši, bet vairāk tiešām ar to gazifikāciju, kas saistīts. Ja? Tur šīs te gāzes bija analizētas, bet tā pa pirolīzi tikai principiāli tā jautājumā. Nu, Un, teiksim, mūsu tā doma, kādu mēs tagad gribētu to spirtu, teiksim, efektīvāk izdarīt, jo tradicionālo metodu visi zina. Nu, kā dzen spirtu visi zina? Rauks, cukurs, ūdens, cik tur tās dienas siltumā, attiecīgi pēc tam to visu destilē 89 līdz 82, nu, kaut kas tāds grādos, jā, un tā tālāk. Princips vienkārši, bet tas tērē daudz enerģijas, tev visa tā masa ir jāuzsilda, tev ir jādzesē, tas viss nost... Vai, tas nav optimāli. Un doma ir, ka to pirmkārt var darīt ar pazeminātu spiedienu. Pazemināts spiediens nozīmē ātrāka vārīšanās viršanas temperatūra. Tas nozīmē, ka jau pie kaut kādiem 35 grādiem pazeminātā spiedienā vakuuma vidē mierīgi var to pārdzīšanu veikt. Tas ir zemākas temperatūras, zemākas izmaksas. Ja? Tas ir viens. Un otrs, tas paver iespēju arī to procesu darīt nonstopā. Visu to brūvēšanu, jau visu to fermentāciju jau veikt jau tādā veidā, ka tas rauks visu laiku dzīvo. Kad viņš nomirst, tā ka tas spirts ir sasniedzis noteiktu daudzumu, bet ja tu pie pazemināts spiedienu to spirtu visu laiku velk no viņa nost, viņš dzīvo mūžīgi, viņam piegādā tik cukuru, ja? Kamēr viņš no pārpopulācijas vai attiecīgi vai kaut kādām mirušām šūnām, kas tur pārliek daudz, kamēr viņš nenomirst līdz ar to, to procesu var uzturēt nonstopā ar minimāliem patēriņiem, sūknējot tik CO2 nost, ja? Ar CO2 atkal pastāv varianti, kā saistībā ar ūdens tvaikiem katalizatora vidē pie lielām temperatūrām pārvērst tai pašā metanolā citā spirta paveidā attiecīgi. Un ja tev pamata uzdevums ir to spirtu iegūt, teiksim, dedzināšanai vai braukšanai, tad kāda tev tur ir atšķirība, vai tas ir metanols vai etanols vai kas, ja? Tev dar jebkuru spirti. Tu uzreiz dabūn daudz lielāku to, tā teikt, efektivitāti. Pa mazāk enerģijas patēriņu tu iegūsi daudz vairāk to spirtu. Nu, rekur vienu no tehnoloģijām. Vienu no, nu. Jā, šūna, teiksim, degvielas šūna, kas ražo šo te CO2, no kurā attiecīgi metanolu. Jā, nē, nu CO2 tas mums kā papildus produkts, kas pēc tam var tikt izmantots, lai atkal papildus vairāk to metanolu iedot. Un papildus ir tas, ka tu, ja tu filtrē vēl nost to lieko raugu, kas tur veidojās, ne, viņi pēc tam arī izkaltējot, viņš ir vislabākā lobarība. Pa pie kā patreiz strādājat? Nu tā pārlicināt. Tas arī ir tas viens no šis ir viens, bet nu vienmēr strādā pie visa. Jo nu kā, man tam eksperimentam, man vajag to un to. Mēs enerģiju uz visām pusēm. Sadalās. Tāpēc, kad es gribu izmēģināt to un šito, lai šito izdarītu, man ir jāpasūta tas un tas, kamēr tas nāk, tikmēr es daru kaut ko citu. Un tā kā, nu, tas ir viens no tiem, piemēram, pēdējais viens no projektiem bija tā atomārais ūdeņrads, ko mēs visi pārieksperimentējām. Tas arī ir ļoti interesants projekts ar to, ka tāpatās kā elektriskā lauka palīdzība, tu vari no skābekļa ražot ozonu, sadalot viņu elektriskā lauka ietekmē atomārā formā, un kad viņš lipinās kopā, viņš izveido bieži vienu ozonu. Ja? Tāpat tās īstenībā var arī ūdeņradi apstrādāt. Ja pazeminātā spiedienā ūdeņradi pie noteiktas temperatūras, kas ir kaut kā 1800 grādi, viņš pārvēršās, ionizējās, viņš nu, šķeļās atomārā veidā. Un pēc tam, ja viņš nonāk uz kaut kādas virsmas, kur viņš atkal dabūn to lieko elektronu vai kaut ko, kas viņam ļauj molekulārā vidē kombinēties atpakaļ kopā, viņš atdod ļoti lielu karstumu enerģiju atpakaļ. Ja? Un tie aprēķini rāda, ka tur ir ļoti daudz tās enerģijas. Kādi vēl tagad pēdējie eksperimenti ir bijuši ar atomāro ūdeņradi bija? Kādi vēl? Kādi nav bijuši, visādi ir bijuši. Tur pēdējā laikā gan mazāk pārsvarā, tagad mēs esam nonākuši pie tāda secinājuma, ka mazāk guldīt naudu iekšā kaut kādos projektos, kur nav pietiekami daudz informācijas, jo ir bijis tik daudz eksperimentu, tik daudz iztērēta laika un naudas. Vienam kaut kāda interesanta ideja, vai pamēģināšu, jo liekas, ka tur kaut kas būs, ja. Un tad tu tērē to naudu, tad tu dari to pārbaudu, nu nav, jā, nav, okay, nu nav, bet nu interesanti, ja. Un tagad ir tā pamat zināšanu
bāze ir tik liela, ka to apmēram jau filtrē, kur kaut kas varētu būt, kur kaut kas nevarētu būt. Bet arī, kāpēc man to darīt, kāpēc man to izmēģināt? Reku vienam ideja, pietiekam daudz cilvēku interesējas, paskatīsimies. Ja kaut diviem, trījiem vēl bez tā oriģināla autora kaut kas uz to pusi sāks, tad ir jēga pieķerties. Nu, nevajag skriet ātrāk višķiņ pa vēju. Nē, mēs esam daudz, jā, viens nevar visu paveikt, tas ir nenozīmīgi. Nu, zināt, pamata princips ir tas, ka eksperimenta atkārtojamība. Ja to viens var izdarīt, tad tev arī nevar. Ja tu nevar, tad visdrīzākais kaut ko viņš tur... Ā, nu vēl viens variants saistībā arī ar to atomāru ūdeņradi un tieši to HHO ir arī tāds, kad, ko mēs gribam izmēģināt, kad runā daudz, kad kaut kur, kaut kādā veidā no tā ūdeņraža un skābekļa var dabūt lielāku siltumu ārā, nekā tu tur tērē, ja to visu, nu, vatos un džoulos, ja pamēra. Un mēs paši pārbaudījām, ka tu vienkārši vāra caurule, kas ir noizolēta, kurā cirkulē ūdens, ja tu viņu sildi, nu kā standārta radiators, nu nav tur tās efektivitātes, tur ir problēmas. Bet tagad atklājās bišķiņ jauna informācija, ka tāds katalizators kā platīns, ja, viņš rada bišķiņ interesantus efektus, piemēram, ja tev ir tas platīna pulveris vai arī tas nu, autokatalizators, vienkārši tur ir mikroplatīna daļiņas, to ūdeņradi un skābekļa maisījumu, tu vienkārši pūtiņam virsū un viņš uz virsmas paša tā platīna rekombinējās pa to liesmu neaizdedzinot. Ja? Mm-hmm. Viņš automātiski rekombinējās un tur rodās karstums, tur rodās spilgtums kā saulē. Ja? Viņš pats aizdeg, viņš to katalītisko efektu uzdod. Un tur tanī brīdī, ja tas viss notiek uz tās virsmas, nevis tā tava degļa pašā spicītē, kuru tu reāli izmantot nevar. Ja tas rodās tur uz tās virsmas, tad tur notiek daudz dažādi procesi. Tas šis te interesants. Tur veidojās arī tas atomārais ūdeņrads kaut kādā brīdī, kas ir iespējams viens no vienkāršākajiem veidiem, kā viņu panākt. Bez vakuuma, bez plazmas, bez nekā. Bet tā kā tur ir egzotiskie materiāli, platīns Nē, platīns, tur ir tikai platīns un palādīs, ja nemaldos, bet viņš ir tik mikroskopiskā daudzumā un tādu katalizatoru var nopirkt jebkurā šrotā, nav. Nu, man liekas, ka tur tie mazākie pārdesmit. Nu, tur jau tā lieta, nu tu viņu sabers pulverī un apstrādā kaut kādu metālu virsmu ar viņu, ja kaut kādu siltummaini un izmēģina. Mm-hmm. Nu, tas ir tāds, kur varbūt būtu principā rakurs redz kaut kādu potenciālu, ka tur to siltumu varētu dabūt ar to katalizatoru. Jo katalizators pats viņš nereaģē. Nav tāda platīna oksīda. Mm. Viņš ir tāda patās kā zelts. Zelta oksīda nav, ja viņš nereaģē, viņš ir inerts. Bet visus pārējos procesus viņš pātrina. Līdz ar to, nu, viņam nav tendence izbeigties ar laiku. Mm-hmm. Tad es tur kaut kur, ja tā cēlē pietiekami efektīvi, redzu, varbūt, ka tur tas siltums varētu nākt vairāk. Varbūt. Būt kādas novēlējums mūsu skatītājiem jūs gribētu pateikt? Paši sev mēs vienmēr novēlam nelikt augstāk par pakaļu. Teiksim tā. Ar to var izdarīt? Ar alternatīvām metodēm. Es ceru, ka var vienkārši... Mans aicinājums skatītājiem varbūt ir tad nekāpt uz tiem pašiem grābekļiem, uz kuriem mēs jau esam uzkāpuši. Tas ir bet kā viņi to uzzinās? Lai paskatās, kas ir darīts, kas ir sanācis, kas nav sanācis, tas ir viens otrs domāt pašiem lūdzu ar savu galvu. Jums tā galva ir uz pleciem, tāpēc, lai jūs domātu. Pirms jūs metaties kaut iekš kaut kā, jā, paskatījies, kas par to ir zināms, kas par to nav zināms, un nu, trešais pats svarīgākais, saprotiet, ka tas viss ir open source, un ja jums kaut kas ir tā teikt, ja jums kaut kas ir, ko jūs varat dot, tad dodiet to ārā, taisiet to open source, citādāk nestrādās, citādāk nebūs, jā, mēs nesanieksim, to kopīgo mērķi, tas kopīgais mērķis mums visiem ir viens, un tad attiecīgi laidiet gaisā. Neizsamist un spēr to pirmo soli, ja tev kaut kas interesē, šausmīgi aizrauji, nu tak, nu pacel to pakaļ, nu veic to pirmo soli, ja, nu pirmais solis ir milzīgs solis uz priekšu, ja pirmais solis ir izveikts reāla darbības sākšana, reāls kaut kāds eksperimenta uzsākšana, tad jau tev viss aiziet, pirmais solis ir grūtākais, vienkārši ķerties klāt visam tam, kas interesē, neklausīties, ko tev citi saka, jo citi saka bieži vien muļķības, ja. Tici sev, ja tev kāds saka, tas neies, nu sameklē kādu citu, ko parunāties, nu kāpēc nē, nu pamēģini, nu pārliec Es pats, nu, tas ir ļoti interesanti. Pateikšu paldies par to, ka jūs atbraucāt pie mums, pie nedēļas et. Paldies jums, ka jūs mūs uzņēmāt. Mēs vēlreiz aicināsim noteikti, lai paturpinātu kādas vēl divas stundiņas. Un es savukārt nu, gribētu novēlēt, man ienāca galvā tāda doma, tāds teiciens, ka stop learning, start thinking. Un tas nozīmē to, ka jā, jums ir nepieciešama uzkrāt kaut kādu bāzi, lai jums ir uz kā pamata veidot savu domu un savus spriedumus, bet jums vajag laikā apstāties. Ja? Beidziet mācīties un sāciet domāt. Un tad jums arī viss izdosies un atvērsies jaunu ceļu. Vēlreiz paldies, ka bijāt ar mums un paldies visiem uz redzēšanos.